no nākamā gada tas varētu kļūt par aktuālo web standartu. Un nav jau tas arī no otras puses nekas tik ļoti biedējošs, un nenāk HTML5 tukšā vietā, to ir izstrādājuši divi web milži un balstoties uz jau zināmām lietām kā HTML un XHTML. Līdz ar to var teikt, ka HTML5 faktiski ir summa no vairākiem produktiem, kur pamatu joprojām veido HTML5, tālāk nāk CSS, DOM un JavaScript. Tas jaunais un skaistais HTML5 ieguldījums ir tas, ka mēs varēsim daudz ērtāk strādāt ar multimēdijiem, iztikt bez flash, kas nevienmēr mums ir pieejams pārlūkā un drusciņi arī to apgrūtina, labāk kļūdu pārvaldību, mazāk jāraksta skripti, vairāk varēs dabūt gatavā veidā no paša hipertekstiem, HTML valodas. Un priekš mūsdienu apstākļiem, kas ļoti svarīgi, tātad neatkarīgs no ierīcēm, un šīta HTML5 versija ļoti labi noderēs arī mobilajām iekārtām. Nu, un tad, kā tad tas izskatās? Tik tālu pagaidām es ceru, ka neviens nav nobijies, jo izskatās gandrīz tāpat, kā jau ir pierasts, pat labā ziņa, ka pati pirmā rindiņa doktaipa nav vairs jāraksta ar visu garo penteri, tā ir kļūst pavisam īsa un vienkārša. Kas tad tomēr nāk jauns klāt? Nu, man, piemēram, pašai ļoti patīk savā kursā izmantot dažādas zīmēšanas iespējas. Un lūk, viens no jaunajiem tagiem, ko piedāvā HTML5, ir tags Canvas, kas mums piedāvā plašas iespējas zīmēšanai. Video un audio tagi. Dokumentu strukturēšanai paredzētie tagi article, footer, header, navigation, section. Elementi, kas ļauj daudz ērtāk ievadīt datus formā. Tātad gatavā veidā jau kalendārs, datumi ievads, e-mails un daudz citas iespējas. Nu, un atkal iekārtām, kas ir darbināmas mums patreiz maksājot par interneta baitiem un kilobaitiem, svarīgs varētu būt punkts, ka ir iespēja lokāli saglabāt lapu jūsu ierīcē un tālāk strādāt bez interneta pieslēguma. Konkrēts piemērs ar jauno tagu HTML Canvas. Pats jaunais tags faktiski neko mums daudz nepiedāvā, tikai tādu kā rāmi, kuru pat īpaši nevar redzēt, un tādēļ ir būtiski izmantot komplektā ar šo te jauno HTML, noteikti arī jauno stila valodu, un lai to rāmi ieraudzītu, piemēram, es esmu uzlikuši šajā gadījumā apmalīti vienu punktu platumā. Taču tas, kas nāk tālāk, tas ir iespējamais variants ar JavaScriptu, kas mums ļauj izmantot dažādas zīmēšanas komandas un iegūt, piemēram, lūk šādu te attēlu. Cits piemērs ar video un audio. Atkal sākotnēji mums ir labi pazīstamā HTML dokumenta struktūra un liekam iekšā audio tagu. Šai brīdī ir ļoti svarīgi neaizmirst par atribūtiem, jo tieši atribūts kontrols ir tas, kurš parādīs jums weblapā automātiski slēdzīšus, kas ļaus jums ieslēgt, izslēgt vai apturēt jūsu audio atskaņošanu. Un jāņem vērā arī, protams, atsauce uz dažādiem iespējamiem datu avotiem, jo ir iespējams, ka mums ir dažādi šie te audio failu formāti. Un rezultātā tad jūsu weblapā parādās šāds te panelis, kas ļauj regulēt audio ierakstu, to apturēt vai palaist. Un ļoti līdzīgi ir arī ar video, tātad bez jebkādas īpašas piepūles jūsu weblapa var lūk šādu te video saturēt un arī atskaņot. Tālāk par šiem te iespējamiem lapas dalījumiem. Attēlā redzamais dalījums ir diezgan tipiska mājas lapas uzbūve, un to ir bijis iespējams realizēt arī līdz šim. Tikai patreiz mēs neizmantojām varbūt tagu ar nosaukumu header, bet simboliski ieviesām kādu ietvaru vai kādu dalījumu daļās, uzskatot to par šo lapas galvenu, līdzīgi ar citām weblapas daļām. Taču tagad to ir iespējams izdarīt nevis vairs pašiem priekš sevis atceroties, kura daļa ir header un kura ir navigācija, bet izmantojot jaunos HTML5 semantiskos elementus, tieši šādām vajadzībām paredzētus. Taču ir jāņem vērā viena lieta, ka šie elementi ļauj tikai nodefinēt satura jēgu vai kas ir šis saturs, bet izkārtojumu, kā izskatīsies, bez CSS3 tu nekas nesanāks, nu vai bez parastā CSS. Un tādēļ šādu te skaistu izkārtojumu par rāmīšiem pa labu un pa kreisi, tas viss jādara ar stila kaskadēšanas valodu. Nu un konkrēts piemērs.
Labajā pusē redzamais attēls, augšā navigācijas josla un tālāk vieta saturam. Kā mēs to varam realizēt? Tikai pagaidām ar HTML tagiem bez jebkāda stila. Tātad šajā te gadījumā navigācijas sekcijas satura 4 saites un tālāk seko tags section priekš satura. Un izkārtoju šīs daļas tādā secībā, kādā mēs esam šos tagus uzrakstījuši. Līdzīgs piemērs ar stila izmantošanu. Tātad šo pašu saturu mēs tāpatās arī ar tagiem realizējam, tātad tik tālu visi pa vecam, bet tālāk pieliekam atsauci uz stilu. Un ten ir vēl viena būtiska piezīme. Jaunais standarts rekomendē pēc iespējas nodalīt atsevišķi lapas saturu no lapas stila. Tas nozīmē, ka tas, ko es šobrīd esmu izdarījusi, tātad ieliku lūk stilu šeit iekšā galvenai, to ikdienā nevajadzētu darīt, stilu pareizāk būtu likt atsevišķā failā. Bet pārskatāmības nolūkos es atļāvos izdarīt lūk šādi. Un tātad stila daļā aprakstām elementus nav un section un to atrašanās vietu. Līdz ar to rezultātā mēs iegūstam, piemēram, sekcijai apkārt rāmīti un nedaudz novirzītu šo te galvenes elementu jeb saišu sarakstu. Tā problēma, kāpēc es izvēlējos vispār par šo tēmu runāt. Mūsu dažas pieejamās mācību grāmatas, es domāju konkrēti Kārļa Veisa grāmata, informātika vidusskolā, ko diez, es domāju, viss izmanto arī kamara grāmatiņa, kas varbūt ir vairāk kā palīga materiāls, nevis kā mācību grāmata, tas visas ir būvētas, izmantojot vecos HTML standartus. Un kaut arī es teicu, ka HTML 5 ietver HTML, tomēr nepatīkamā ziņa ir tā, ka ne tikai jauni tagi ir nākuši klāt, bet arī sarakstā redzamie tagi ir izslēgti no aprites. Labā ziņa ir tā, ka lielākā daļa pārlūk programma joprojām turpina atbalstīt šos vecos tagus, un tas nozīmē, ka jums ir lapa, kas satur, piemēram, tagu frame, tad šo lapu joprojām pārlūk programma visticamākais atspoguļos. Bet mums nevajadzētu turpināt bērniem mācīt nepareizas lietas, jo tags frame jau tagad faktiski netiek rekomendēts lietošanā, un, piemēram, tags font jau daudz senāk ir izmests ārā. Nu, un tad, ko darīt šai situācijā? Gribētu jums parādīt vienu piemēru, uzreiz brīdiņ, ka tas ir nepareizs piemērs, tad kā bija kādreiz. Tā. Tas bija auditorijas efekts, bet es ceru, ka jā, viss darbojas. Tad paņemts maziņš gabaliņš no tā, kā varētu izskatīties lapas sākuma daļa. Tad nepārtraukta animācija, kas bīda tekstu. Kā šī te lita tika kādreiz realizēta? Konkrētajā HTML kodā. Nu, tad pirmkārt izmantot tags font, tad mēs pārkāpjam likumu, kas stils tiek aprakstīts atsevišķi no HTML valodas. Otrkārt tiek izmantots vispār jau pat nekad īsti neatzīts tags, bet pat, piemēram, kamara grāmatā šāds piemērs var atrast, nemaz jau nerunājot par internetu un vispār veselu kaudz veco grāmatu. Tad turpmāk šo visu lūdzu vairs nelietojam. Bet ko tad tā vietā lietot? Pirmkārt jau sadalam tekstu atsevišķās daļās, nodalot nost to, kas attiecas uz fonu un iespējams būs kopīgs vēl vairākiem citiem gabaliņiem jūsu weblapā. Un otrkārt ieviešam atsevišķu dalījumu jeb sekciju tekstam. Un tālāk stilā aprakstam, kā katrai no šīm te sadaļām būtu jāizskatās. Un šoreiz es jau mēģinu rīkoties pareizi un stila failu tā kā piesaistu klāt atsevišķi un neko vairs par stilu nerakstu HTML dokumentā. Tātad kā tam vajadzētu izskatīties un kā to panākt. Stila faila piemērs. Mēs redzam to, ka ir aprakstīts platums un fons, fona krāsa priekš fona. Ir aprakstīts tāds neparasts fonds kā My First Font, un tā ir vēl viena izmaiņa, kas ir saistīta ar jauno stila valodas versiju CSS3. Tātad mēs atkal drīkstam atgriezties pie neparastākiem fontiem, taču šiem fontiem obligāti ir jābūt kā failam, norādītam, un to mēs arī redzam apakšā. Šeit ir atsauce uz saiti, kur var atrast fontu failu. Man ir jāatvainojas, ka es to fontu failu nepaņēmu līdz. Līdz ar to jūs to fontu, diemžēl, tālāk neredzēsiet. Otra lieta, kas man šķita ļoti aizraujoša, ir tā, ka
stila valoda CSS šobrīd pieļauj animāciju. Tad animācija šai gadījumā ir aprakstīta pirmkārt jau izstāstot, kas būs sākumā 0%, kad mums ir pagājuši no animācijas laika, kur atradīsies teksts, kurā vietā. Un tālāk, kad būs animācijas beigas, kur atradīsies teksts. Un tas viss notiek 5 sekundēs. Tas lūk šeit ir norādīts. Un izskatās tas lūk šādi. Tātad, kā jūs redzat, tad teksts ir pabīdījies, atnāk nostājas atpakaļ vietā un viss beidzās. Tas nav gluži tas, ko es jums rādīju iepriekšējā vecajā variantā, kur teksts turpināja kustēties visu laiku. Un tā ir vēl viena lieta, ko es esmu apzināti atstājusi tā kā ir, jo jaunākās rekomendācijas neiesaka taisīt šādus te visu laiku kustīgos un mirgojošos tekstus, lai nenovērstu uzmanību, lai vēl te neapgrūtinātu mūsu redzi, kas jau tāpat cieši ilgi strādājot pie datora, bet ja jūs vēlaties tomēr kaut ko tur mirkšķināt, tad to tā kā rekomendē izdarīt lapas atvēršanas sākumā. Tāpēc arī mans virsraksts tur drusku pakustējās un aprima. Un vēl otra smagā problēma, kas tieši sasaucās ar Veisa grāmatas piemēriem par ietvariem. Kā tas bija iepriekš? Tad iepriekš, lai izveidotu it kā mājas lapas dalījumu un panāktu to, ka saite varas vaļā vienā no ietvariem, mēs rīkojāmies šādi, ka ielikām saites tagam klāt atribūtu target, norādot kādu no saviem ietvariem, manā gadījumā tas ir ietvars A, tātad target A, norādi, ka saite jāvarās vaļā ietvara A. Un tālāk, protams, pats dokuments, kas apraksta šo ietvaru struktūru. Tā kā tagad mums ietvari ir aizliegti, tad tā vairs rīkoties nevar. Bet kā tad var rīkoties? Nu, tātad pirmkārt jau mums ir tāpat jādabū kaut kas līdzīgs. Mums būtu jādabū lapa, kurā ir navigācijas josla, un tas, ko mēs navigācijas izvēlnē uzspiežam, tam būtu jāvarās vaļā šeit pat tajā logā. Mans piemērs rāda, kā to var izdarīt, pirmkārt, jau ieviešot sekcijas, tātad izmantojot šos jaunos tagus nav un section, mēs sadalām lapu it kā divās loģiskajās sekcijās, bet, diemžēl, tālāk, lai realizētu šo atvēršanos dotajā daļā, ir jāizmanto JavaScript. Un es neiedziļināšos šoreiz tā JavaScript konkrētajā tekstā, jo faktiski varbūt tā nemaz arī darīt nevajadzētu. Tāpēc, ka mūsdienās lielākoties neviens vairs neraksta mājas lapu visu no nulles ar HTML valodas palīdzību, bet plaši izmanto dažādus palīgu instrumentus. Un šo palīgu instrumentu gadījumā tiek uzskatīts par normu jau, ka automātiski tiek izmantotas sagatavas, kas ģenerē tādu HTML valodas kodu, kur katrā lapā jums no jauna atkal būs ieliks iekšā šis navigācijas panelis. Līdz ar to zūd vispār nepieciešamība atgriezties pie tā, kā uzklikšanot uz navigācijas paneļu, mums nevis viss dokuments nomainās, bet nomainās tikai daļa no dokumenta, kur mums ir domāta tā satura sekcija. Un tas tiek pieļauts tādēļ, ka no vienas puses mums ir daudz ātrāks internets, tātad mēs neko īpaši nezaudējam un arī neiegūstam tur tā viltīgi visu pārlādējot. Un no otras puses ir vesels lērums rīku, kas mums atļauj ātri uzģenerēt automātiski šādu HTML tekstu, un tātad arī tam web izstrādātājiem tas nav nekāds apgrūtinājums. Bet piemērs rāda, ka tā izdarīt var. Un šajā piemērā iesaistās JavaScript. Un tāpēc man tālāk tomēr gribētos jūs aicināt pašiem nedaudz padomāt par to, ka tas JavaScript nemaz tik briesmīgs nav, un ka viņu varbūt tomēr būtu vērts skolā pamācīt kaut vai tā vietā, kur mums tagad bija tie ietvari. Un tādēļ tālāk par HTML formām. Pirmkārt jau viss tas, kas iepriekš ir bijis zināms par formām, ir spēkā, bet papildus nāk dažādi šie te ievades elementu tipi. Un akcentētais tips date, tātad līdz šim nav bijis, mēs pazinām tipu tekst vai button, bet tagad nāk klāt šis date un vēl daudz citi, kas jums, piemēram, piedāvā šādu bezgala skaistu un ērtu kalendāru, pilnīgi bez jebkādas piepūles. Un, protams, ka jums ir interese un loģiska vajadzība, ja jau es to datumu tai kalendārā izvēlējos, tad ar to kaut ko vajadzētu darīt tālāk. Un tas, manuprāt, ir vēl viens Veisa grāmatas trūkums, bet viņam neko nevar pārmest, jo standarts jau mums neko nenosaka šai gadījumā tā konkrēti, ka mēs tiekam līdz tam, ka ir poga un ka poga var nospiest un tālāk ir čuš, nekas nenotiek. Un tāpēc man gribētos jūs aicināt tomēr, nu drusciņ to JavaScript parādīt. Ka to pogu nospiežot kaut kas var notikt. Un tāpēc piemērs joprojām ar formu, tas pats datums, bet
ir parādījies tāds kā lodziņš, kurš no izvēlētā datuma jums, piemēram, parāda gadskaitli. Es nevaru apgalvot, ka, piemēram, ir dziļa jēga, bet, lai jūs redzētu, ka tas nemaz nav sarežģīti. Tātad mums ir jāpieliek klāt viena būtiskā lieta. Tātad tajā vietā, kur ir poga, mēs pieliekam klāt vēl vienu atribūtu un klik. Alert ir JavaScript komanda, kas parāda šādu veselu logu un automātiski var arī paredz reakciju uz pogu. Un vienīgais, kas mums ir jāpiegudro, kas tad tas ir, kas tiek izvadīts. Tātad alert lodziņā es izvadu izvēlētā elementa, tātad kalendāra vērtību, no kuras ir paņemta apakšvirkne 4 simbolu garumā. Un lai jūs nemulsina, ka piemērā jums rādās, ka tie pirmie 4 simboli ir 0,8 līpsvītra 2, bet man izvada 2013, jo visi jau mēs zinām, ka viena lieta ir datuma formāts, kāds ir datorā iebūvētais, bet otra lieta ir, kāds tiek parādīts. Un tad lūk šis te elements date, to datuma formātu arī tur standartā, tātad pa priekšu gads, tad mēnesis, tad datums, un līdz ar to tas substring iedod pirmos 4 simbolus, tātad gads skaitli. Nu un tātad šādu maziņu javascriptiņu es pat arī ikdienā izmantoju skolas kursā. Tā, bet tas vēl nav viss. Ārpus jau skolas kursa, bet kā skaistas un elegantas lietas. HTML5 piedāvā ģeolokācijas iespējas, vektorgrafikas iespējas, jo iepriekš pieminētās kanvas bija zīmēšana pa punktiem, ko mēs zinām, tā ir rastra grafika, tā tad lēna, ar tegu SVG mēs varētu zīmēt ātrāk. Drag and drop iespējas, jau pieminētās saglabāšanas iespējas un iespējas veikt uzdevumus fona režīmā. Un, protams, arī valoda CSS3, kas nāk klāt ar ļoti daudziem jauniem elementiem. Un visus tos es arī pati nemaz nezinu, bet piedāvāju jums apskatīt to rezultātu ar diezgan tādu ekstremālu paskatu, jo man tas likās viens no uzskatāmākajiem. Tātad tā ir iespēja veidot rāmīšus no attēla elementiem, tātad border image atribūts un savukārt otra iespēja veidot tekstu ēnas, un tā ir tikai maza daļiņa no tā, ko piedāvā CSS3. Tā kā es ceru, ka jūs būsiet ar šo ieguvuši ierosmi, varbūt uzdot kādu bērnu pētījumu, lai viņu paši papēt, varbūt paši papētīt, un zem tā sloga, ka mums tā informācija tik strauji noveco, varbūt sajutīsieties drusku atviegloti. Un es daudzas piemēras neesmu izgudrojusi pati, tāpēc saites, ko es izmantoju pati, mana mīļākā saite ir W3 Schools, ko es arī aktīvi izmantoju darbā ar skolēniem, un arī vēl šī, bet, protams, ka internets ir pilns ar šiem resursiem, tā kā novēlu jums veiksmi to apguvē. Un jautājumi, vai kāds būs? Jautājumi, droši, kādi jautājumu. Kā jau teicu, prezentācijas būs, tā ka saites viss arī būs pēc tam pieejams, jo tur tālāk prezentācijās vēl parādās kādas saites. PDF mājaslapā. Ja es pareizi sapratu, jā, PDF rādīt mājaslapā HTML5. Ja es pareizi sapratu, vai varbūt es nesapratu jautājumu būtību, tad tas, ko mēs runājam, ka HTML5 paredz iespēju jau veidot jūsu mājaslapu kā prezentāciju. Jā, tur arī ir tādi tagi iekšā tam paredzētie. Jā. Vairāk jautājumu? Nav. Labi, paldies Aijai. Mēs dosim vārdu par e-parakstu, mums vajadzēs mazlietiņu pieslēgties, tā kā mas mirklis, kamēr tiek pieslēgts dators. Dien. Mirklis bija pavisam maz. Dzirdēt var, ja? Tā arī var dzirdēt, jā, labi. Mani sauc Mihails Galuška, es pārstāvu Latvijas valsts radio televīzijas centru, kas Latvijā ir nu, vienīgais uzņēmums, kas nodrošina drošu elektroniskā paraksta pakalpojumus, nu, citus sertifikācijas pakalpojumus arī. Un
Es veidoju šodien to prezentāciju, savu stāstu tā, lai nu, ar domu, ka palīdzēt arī jums savu kursu uzlabot un uzlabot vai arī izveidot stāstu par e-parakstu jūsu audzēkņiem. Tā kā, nu, es labprāt padalīšos un būšu ar visu informāciju pat vairāk un būšu laimīgs, ja kaut vai pāris vai divas, trīs idejas nonāks līdz skolniekiem arī, ko mēs uzskatām par ļoti svarīgu, nu, svarīgiem mūsu topošiem klientiem un viņiem tas, nu, dzīvē mēs esam pārliecināti, ka tas noderēs. Pirms vispār stāstīt par e-parakstu, nu, jāsaprot, ko mēs visi saprotam ar parakstu kā tādu, jo e-paraksts, nu, e-paraksts ir jau vienkārši, nu, tehnoloģisks risinājums tai pašai problēmai. Ar parakstu parasti mēs saprotam kaut kādu grafisku attēlojumu, iniciāļus, tur vārdu, uzvārdu, varbūt krustiņu, varbūt pirkstu nospiedumus, bet tādu, kas, ko protu uzlikt tikai es, nu, ar tādu domu mēs parakstamies, ka neviens cits šādā veidā vairs nemācēs. Nu, un uz tā pamata tad varēs spriest, ka šo dokumentu parakstīju tiešām es biju tas, kas parakstīs. Tad pēc tā paraksta noskaidro manu identitāti, pārbauda. Tā ir viena lieta. Un otra lieta, kad liekot savu parakstu uz dokumenta, es parasti, nu, es izlasu, kas tur rakstīts, un, nu, es paužu savu gribu vai nodomu. Es tiešām, nu, varbūt nepiekrītu tam, kas tur rakstīts, bet tiešām, nu, tā ir mana griba parakstīt vai piekrist tur līguma nosacījumiem, parakstīt pieteikumu kaut ko, nu, piekrist saturam. Tad es paužu savu gribu ar šo parakstu. Un tieši tās pašas divas lietas nodrošina arī elektroniskais paraksts. Pirmkārt, identitātes noskaidrošanu. Tad elektroniskais paraksts ļauj noskaidrot, vai tas bija es, kas parakstīja dokumentu. Un otrais ir gribas apliecinājums, ka es piekrītu dokumenta saturam vai vismaz paudu savu gribu parakstot šo dokumentu. Gan juridiski, gan tehniski tas tiek nodrošināts. Un juridiski, nu, uzreiz tāda svarīga atruna, ka e-paraksts Latvijā e-parakstam, drošam elektroniskam parakstam, ir tāds pats juridisks spēks, kā pašrocīgi, nu, viņš ir pielīdzināts pašrocīgam parakstam. Tad visas tās pašas juridiskās sekas, kas izriet arī no papīra veida paraksta. Bet e-paraksts, protams, tika veidots ar domu, lai šo pašu varētu panākt attālināti, elektroniski, ārpus papīra. Turklāt e-parakstam ir vēl dažas īpašības, kas nav parastajam parakstam. Es to paņemšu materiālus līdzi. Pirmkārt, nu, pie noteiktā tehniskā izpildījuma, elektroniskais paraksts nodrošina arī to, ka mēs varam pārliecināties, kad tika pievienots tas paraksts, kad dokuments tika parakstīts. Tas nozīmē, ka, nu, vairs nevar parakstīt ar atpakaļējošo datumu, nevar parakstīties ar datumu uz, nu, nākotnē, uz priekšu, tad precīzi. Nu, citreiz tas palīdz, citreiz varbūt arī traucē kādam, bet tas tā ir tā īpašība ir. Otrais ir, kad e-paraksts ļauj pārbaudīt, ka satura nemainīgumu. Tas nozīmē, ka tas elektroniskais paraksts, ko pievieno parakstītājs dokumentam, viņš ir cieši saistīts, matemātiski saistīts ar dokumenta saturu. Respektīvi, ja es saņemu dokumentu un tajā kaut viens bitiņš ir pamainīts, tam pievienots e-paraksts vairs nav derīgs. Viņš uzrādīsies, ka nederīgs, jo kaut kas pamainījies. Tas nav tas, ko parakstītājs bija parakstījis. Nu, mūsu dzīvē tas nozīmē, ka mēs vairs nevaram parakstīt baltas lapas un pēc tam ierakstīt, ko gribam. Vai arī, nu, pagrozīt, pierakstīt, tur izdzēst kaut ko, tas vairs nav iespējams šajā, nu, elektroniskajā pasaulē. Un trešā īpašība, kad katra elektroniski parakstīta dokumenta elektroniskā kopija ir arī oriģināls. Nav starpības, cik reizes jūs kopiju paste uztaisiet šim failam, kur viņš glabājas vai tiek pārsūtīts, visas kopijas ir arī oriģināls. Bet tikko jūs šādu dokumentu izdrukājat uz papīra, viņam vairs nav juridiskais spēks, jo izdrukai nav paraksta. Respektīvi, elektroniski parakstītam dokumentam juridiskais spēks ir tikai, kamēr viņš ir elektroniskais dokuments. Tad jūs pierakstiem jūs varat drukāt, tur likt kaut kur mapīties, bet tas nav oriģināls, tas nav dokuments ar juridisku spēku.
ir sūs. Šo te paņem tā. Bet pats galvenais jautājums jau par e-parakstu ir, nu, parasti, ko mēs dzirdam, kur viņu lieto, kam viņu vajag. Nu, tas ir. Un, nu, mana atbilde tāda, ja jūs prasat tikai par e-parakstu, nu, pats par sevi viņš nav vajadzīgs. Viņš nav vajadzīgs, kamēr viņš nav sakomplektēts ar kaut kādu pakalpojumu, gala vērtību, ko sniedz īstenībā kāds cits, ne jau mēs, kas e-parakstu nodrošina. Tas te ir tikai infrastruktūra. Šeit ir uzskaitīta dažādi tādi vispārīgi piemēri, bet lai tas stāsts ir tāds, nu, sulīgāks, es labāk izstāstīšu dažus no privātās savas dzīves. Jo darbā man to instrumentu vajag katru dienu, tur, nu, burtiski katru dienu un vairākas reizes mēs parakstam dokumentus. Bet privātajā dzīvē, nu, par ko vairāk mēs šodien runājam, daži piemēri, kur man vai nu vajadzēja, vai nu varēja tā kā, lietot e-parakstu, nu, viens no tiem ir, ka saņem, ja kāds saņēmis šādu papīrītu pa pastu, tad, nu, e-paraksts ļauj izvairīties no nepatīkamas sarunas ar inspektoru, ja jūs tomēr nepiekrītat, kas tur ir rakstīts. Nu, tad vakarā mājās mierīgi atver Wordu, uzraksta, paraksta, aizsūta, un tad iespējams, nu, ietaupat laiku, nervus un kādu latiņu varbūt. Nu, ja tiešām nepiekrītat tam administratīvam pārkāpumam, respektīvi, Latvijas valsts iestādes, pašvaldību iestādes, viņiem ar līkumu ir uzlikts par pienākumu apstrādāt un atbildēt uz vēstulēm, uz korespondenci, kas parakstīta iesniegtā ar elektronisko parakstu. Nākamais piedzimis bērns, nedaudz pirms piedzimšanas, nedaudz pēc piedzimšanas valsts, ir ar mieru izmaksāt pabalstus, un lai pabalstu saņemtu, ir jāiesniedz pieteikumi, tad, nu, manā dzīvē tie bija četras vizītes, ko es ietaupīju ar e-parakstu, jo, nu, it īpaši, kad piedzimst bērns, tad laika ir tik daudz, nu, cik viņš guļ, tas bērns. Nu, tad tajā laika vajag paspēt arī visu izdarīt, un ar e-parakstu tas ir iespējams arī no mājām, nevajag nekur iet. Tas, nu, un vienīgā arī sagaidāma atbilde no VSA ir nauda kontā, nu, ko viņi atbild. Tā kā, nu, tas tiešām strādā. Vēl viens, nu, piemērs no, arī no dzīves tāda Eiropas veselības apdrošināšanas karte, ar kuru jūs, jebkurā Eiropas Savienības valstī, varat saņemt neatliekamo medicīnisko palīdzību uz tiem pašiem nosacījumiem, uz kādiem tā ir pieejama vietējiem iedzīvotājiem. Tad nav jāmaksā desmitkārtīga summa, ja bezmaksas, tad visiem, tad jums arī bezmaksas, ja par maksu, tad par to pašu maksu. Un arī piesakamies ar e-parakstu, reāli ietaupam vizīti uz to iestādi, kas izsniedz šādas kartas mums Latvijā. Un tā karte arī darbojas, arī man uzlika šuvas, tur Lietuvā viss strādā, nevienu jautājumu neuzdeva. Nu, tad tas gala pakalpojums ir lielāka vērtība e-parakstam. Nu, e-parakstam pašam par sevi es teikšu, ka īpašas vērtības nav. Lūk. Bet kā principiāli darbojas e-paraksts? Ir Jānis, mums ir Jānis, kas vēlās parakstīt dokumentu un nosūtīt viņu līgai. Un līga ir tā, kas saņems dokumentu no Jāņa. Un līga ir jautājums, vai tiešām to ir parakstījis Jānis, un vai tiešām šo saturu viņš ir parakstījis, kad tas notika. Nu, tie visi jautājumi viņai ir, jo Jāni personīgi līga varbūt nemaz nepazīst, nekad nav redzējusi, un arī pasi nav pārbaudījusi viņam, ka viņš tiešām Jānis, nu, viņi nav pazīstami, kas ir no mūsu dzīvē, mēs vairāk cilvēkus nepazīstam nekā pazīstam, līdz ar to, nu, šāda situācija, nu, diezgan sagaidām. Un tas tā ir tā pati situācija, kad es sūtu kaut kādu pieteikumu, pieprasījumu, nu, uz to pašu EVAK karti saņemt, nu, mani nepazīst tur vēl. Bet e-paraksts ir tas, kas ļauj attālināt šos visus jautājumus atbildēt, noskaidrot pašai līgai. Un tas ir iespējams pateicoties e-parakstam, tā ir tā funkcija, ko e-paraksts nodrošina, un tas ir iespējams tikai iesaistot trešo pusi. Latvijas gadījumā tas ir Latvijas valsts radio televīzijas centrs, kas arī ir tā trešā puse, kurai uzticās gan Jānis, gan Līga, ka LVRTC nekad nesamelos par Jāņa identitāti. Ja kāds prasīs, vai šo dokumentu parakstīja Jānis, mēs nekad nemelojam. Mēs sakam, ja tas ir Jānis, mēs pārbaudam, jo mēs Jāni bijam redzējuši vienu reizi, mēs esam tie, kas viņu redzēja, pārbaudīja pasi,
Un mēs līgai un jebkuram citam pateiksim, nu, apstīsimies, ko jūs tur saņem, nevis ko, bet nu, kurš ir parakstījis, un pateiksim, vai tas tiešām bija Jānis vai nē. Un tam apakšā, protams, ir sarežģīta matemātika, kriptografija un procedūras un daudzas citas lietas, par kurām nu, es vienkārši es jums iedošu nu, kaut kādu tādu pirmo informāciju iedošu, bet es nepaspēju šodien izstāstīt vienkārši to. Bet tā visa vide, uzticamības vide, tā sistēma ļauj nodrošina to, ka līga ar Jāni nepazīstot viens otru, varbūt droši, ka tas tiešām bija Jānis, kas parakstīja dokumentu. Bet fundamentāli ir tas, ir tā pirmreizējā pārbaudē, kad Jāni mēs ieraugam kaut vienu reizi dzīvē, mums Jānis ir jāapskatās, jāsalīdzina ar viņa personību pret pasiku, viņš uzrāda mums, vai ID karti. Un tikai tad mēs viņam izsniedzam to rīku, to instrumentu lūdzu, Jānis tagad vari parakstīties, mēs visiem teiksim, ka tas bija tu, ja kāds parakstīsies ar šo tavu rīku. Tā kā, nu, lielā mērā atbildība par rīku arī uz Jāņa paša ir, kā viņš to drošību ievēro, nu, tāpat kā ar bankas, internet bankas rekvizītiem arī, nu, lielā mērā lietotais pats ir atbildīgs par drošību. Un skaidrs, ka tā pārbaude nozīmē to, ka nu, pakalpojums tomēr nav tik viegli pieejams, kā, nu, kā uztaisīt draugiem LV kontu sev jaunu. Jo tur, nu, tur neviens neprasa jums atnākt un atrādīties, un arī, bet arī juridiskas sekas no tā nu, daudz mazākas ir nekā salīdzinot ar e-parakstu. Tāpēc, bet no otras puses mēs arī gribam, lai tas pakalpojums ir pieejamāks un tuvāks, mūsu klientiem. Tāpēc to pārbaudi mēs neveicam pat paši, bet mēs meklējam partnerus, kas ir pietiekoši uzticami, kuru procedūras ir pietiekoši uzticamas. Un otras puses, ka viņi ir diezgan ar labu tīklu, ar labu filiāļu tīklu, ka jūs viegli varat tikt līdz viņiem, un lai saņemtu e-parakstu. Un, Latvijā mēs privātu personam piedāvājam divus e-paraksta nesējus, divus veidus, juridiski līdzvērtīgi, tehniski atšķirās. Viens ir ID kartes e-paraksts, ko jūs varat nu, to pirmreizēju pārbaudi un arī pašu karti ar e-parakstu saņemt jebkurā PML pilsonības migrācijas lietu pārvaldes nodaļā. Obligāti sakiet, jā, gribu e-parakstu tajā kartē, jo jums prasa un jūs tiešām gribat e-parakstu tajā kartē. Tad tā pārbaude notiek. Un tā pārbaude mums der arī nu, citiem, faktiski citiem e-paraksta nesējiem veidiem. Mēs uzticamies tai pārbaudē, ko veic PMLP identitātes pārbaudē. Virtuālajiem e-parakstam ir vēl divi partneri. Arī nu, detaļas tur var, es varu izstāstīt vēlāk, vai jūs varat webā atrast. Bet LMT un SEB banka ir tie partneri, kura procedūras mums arī der. Un ir pietiekošas nopietnas un izauditētas arī, lai mēs varētu paļauties uz to identitātes pārbaudi. Tad vēl divi lieli partneri. Šeit e-paraksta LV portālā ir tā informācija, kur ir filiālis, kā tur, kas jāpilda vai nav jāizpilda, jāiesniec, jāiet, nav jāiet, tur viss tas ir izskaidrots. Brīvai brīdi var apstīties, nav ļoti sarežģīts nekas tur. Atrodams. Un tagad nedaudz par pašu parakstu, nu, kā pataustīt, kā viņš izskatās. Es šodien netaisu nekādas demonstrācijas, vienkārši tas nedaudz vairāk laika prasītu, bet lai tāda sajūta rodas. E-parakstīts dokuments ir fails, ir datne, un Latvijā var būt divu formātu datnes, tas ir PDF. Pēc specifikācijas viņš ļauj ielikt nu, tajā failā arī arī elektroniskā paraksta informāciju. Līdz ar to mēs to izmantojam un var likt iekšā tad PDF failā paraksta informāciju, un tad PDF var būt parakstīts Latvijā. Un Latvijā rādīts formāts EDOC. Tas ir jau savādāk, tas ir tāds konteinerīts, kastīti, kurā mēs varam salikt jebkāda veida failus, tur Wordus, Excelus, mūziku, video, bildes, kas XML, ko vien vajag tur salikt, saliekam un ar savu e-parakstu aiztaisam ciet šo failu, parakstam viņu. Tad EDOC ir arī parakstams fails Latvijā. Glabājam, rezerves kopijas taisam, pārsūtam, ierobežojam piekļuvi, viss
visas manipulācijas precīzi tādas pašas kā arī kura cita veida failu, ko jūs uzskatāt par, par jums svarīgu vai maz svarīgu. Nu? Nerko tas nešķirās, parastie faili. Ja jūs esat saņēmējis dokumentē, parakstīti dokumentu saņēmējis, tad jūs varat pārbaudīt, kas tad tajā dokumentā ir un kurš viņu un kad ir parakstījis. Un to var izdarīt jebkurš cilvēks pasaulē. Viņam, lai pārbaudītu parakstu dokumentam, nevajag pašam būt e-paraksta lietotājam. To var izdarīt jebkurš, arī skolnieks. Kā viņi nu, bez e-paraksta var izdarīt. Un vienkāršākais veids ir aiziet portālā e-paraksts.lv, augšu pielādēt saņemto failu. Un mēs jums parādīsim, rekur, kas tur saturā ir. Docs files šajā gadījumā un viens mans paraksts. Nu, tas ir viens vienkāršākais veids, kad nekas nav jāinstalē, vienkārši ejam pārbaudam. Ja jūs nekur negribat viņu augšu pielādēt, tad varat savā datorā uzinstalēt e-parakstītāju programmatūru speciālo, viņu bezmaksas, un arī tur apskatīties, tad rekur files, kurā ir iekšā viens dokuments un divi paraksti. Nu, PDF files skatāms, nu paraksts PDF failā skatāms ar parasto Adobe Acrobat Readeri, viņš tur Signature Panel ir tāda sadaļa, tad viņš tur jums parāda arī paraksta informāciju. Tas ir par pārbaudi, par, lai apskatītos, kas tad ir, kā izskatās tas paraksts dokumentā. Ja jūs tagad paši gribat parakstīt dokumentu, tad kā privāta persona jums ir divas opcijas. Varbūt jūs izmantojat abas vienlaicīgi, to, kur jums šajā brīdī ir ērtāk, parocīgāk, izdevīgāk, kā vien vēlaties. Varbūt, nu, mēs neierobežojam. Virtuālais e-paraksts vai ID kartes e-paraksts. Un ar ID karti, lai parakstītos, tad kas ir vajadzīgs, kā tas notiek? Pirmkārt, aiziem uz PMLP, saņemam karti, pēc tam veikalā, datoru veikalā nopērkam lasītāju, ieliekam karti kājām gaisā, nu tā, lai čips iet nu, kopā ar kontaktiem, jo tā dabiski gribas otrādi ielikt. Nu. Šeit ID kartē tas čips ir aizmugurē. Ieliekam, piespraužam pie datora, ielādējam programmatūru bezmaksas, uzliekam, uzinstalējam driverus, citreiz tas paņem kādu laiciņu. Tad, lai parakstītu dokumentu, mēs esam gatavi, vajag tikai divus PIN kodus pa ceļam ievadīt, un mums ir parakstīts dokuments. Tas notiek ar ID karti. Ar virtuālo parakstu mēs viņu radījām, lai atvieglotu šo visu scenāriju, lai cilvēkam ir ērtāk, vieglāk to darīt, lai viņš nebūtu piesiets pie sava datora. Un tas ir mākoņu pakalpojums. Līdz ar to jums vajadzīgs dators, pieslēgums internetam un kāda no jums ērtajiem tam identitātiem, nu banku kalkulators vai kods, nu kas jums tur kodu kartē, es domāju, ja, kurš ir ērtāks jums. Ejam uz portālu e-paraksts.lv. Autentificējamies ar savu identitāti, augšu pielādējam parakstāmo dokumentu, ievadam savu PIN kodu un mums ārā nāk parakstīts dokuments, ko var ņemt, sūtīt tur tālāk vai dot citam parakstīt. Tas viss notiek bez kartēm, bez lasītājiem, bez programmatūras instalēšanas uz datora, kas ir nu, arī varbūt apmācību procesā daudz tāds nu, vieglāks pieejamāks būtu veids. Tik daudz es paspēju izstāstīt jums par pašu e-parakstu. Daudz, ko es nepaspēju izstāstīt. Un te ir nu, lietas, ko es nepaspēju, ko es sagatavoju stāstīt, bet nu, es varu padalīties arī ar tām papildus lietām. Nu, tā kā aizsūtīt jums, ja vajadzēs prezentācijas pilnu versiju, jūs nu, rediģējumu arī. Tā kā nav problēma, varat izmantot arī par citām lietām, kas ar e-parakstu saistīs. Tur, es visu laiku varētu apēst uz to, protams. Slaidi ir viens, ko es varu tā kā, nu, jums dot no savas puses. Otra lieta, nu, tāda ideja, kad nu, tiešām, tā kā, nu, laikam, visi pasniedzēji, skolā informatikas pasniedzēji ir pilngadīgas personas un arī rīcībspējīgas personas, un, nu, pārsvarā arī rezidenti, Latvijas rezidenti, tad jums var būt e-paraksts. Nu, mēs jums drīkstam izsniegt e-parakstu pēc jūsu pieprasījuma. Un dokumenta parakstīšana ir viena no lietām, ko varētu arī demonstrēt skolniekiem. Protams, paši viņi nevarēs pamēģināt, kamēr viņiem e-paraksts nepienākās, bet to, ko viņi var pamēģināt, ir dokumenti, jūsu, piemēram, jūsu parakstītā dokumenta
pārbaude, nu, kā praktiskais darbs. Viņi var tur vai nu portālā, vai uzinstalēt programmatūru, aiziet apstīties, kas tur ir dokumenta, kurš viņu parakstīs, derīgs, nav derīgs paraksts. Tā kā to arī var izmantot kā apmācības kursa, mācību kursa elementu. Un, lai šo lietu vieglāk būtu jums realizēt, lai viņa jums būtu pieejamāk mācību procesam, tad LVRTC no savas puses mēs esam gatavi, nu, nāka, tas ir pirmo reizi tā kā eksperiments, nu, tad redzēsim priekšā, kā tur ies ar to, bet nākošajam mācību gadam mēs esam gatavi informāciju, kas pasniedzējam, to virtuālo e-parakstu, to virtuālo e-parakstu abonēšanu, nu, iedot pa brīvu, nu, mācību nolūkiem, mēs nevarēsim izkontrolēt, vai jūs parakstiet tur savam vajadzībam vai mācību, tas vairs, nu, lietojiet kā gribat, cik gribat, mēs neierobežosim to bezmaksas, nu, vienu gadu. Tas, protams, neceļ vajadzību jums to pirmreizēju identitātes pārbaudi iziet, nu, kā jebkurš e-paraksta lietotājs, jebkurā no veidiem, ko es pieminēju, varbūt arī citi tur ir pieejami, palasiet, to mēs neceļam, tas ir vajadzīgs, tas ir bezmaksas process, nu, pārbaudi pirmreizējā. Un arī abonēšana, tad iespēja parakstīties arī būs, nu, pa brīvu jums vienu gadu. Ups, kas te notika? Es tūlīt norāvās viens laiks, tad mēs piedāvājam, lai tas arī ir, nu, neizstiepjas pa garu, tad līdz 30. septembrim, nu, tīri organizatoriski kā izdarīt, līdz septembra beigām aizsūtiet uz šo e-pastu, nu, to pieprasījumu, savu vārdu, uzvārdu, tur e-pasta adresi, kur mums nosūtīt jums ielūguma kodiņu, ar ko jūs varēsiet pa nuli, laut pa nuliem saņemt to iespēju. Ja? Mani kolēģi jums atbildēs ar ielūguma kodu, ar visam, nu, ar instrukcijiem, ko tālāk darīt. Un arī mācību iestādes nosaukumu un kaut kādu, ja, nu, kaut kādu apliecinājumu, kad jūs esat informatikas skolotājs, mums vajag arī, nu, arhīva, lai tāds mums ir, ja mēs sākam pa brīvu dot lietas kaut kādas, tad mums to vajag obligāti. Es nezinu, vai, nu, direktors tur parakstās, nu, tur nevajag baigi stingri formāli, bet, nu, tā, lai mums ir pierakstos, ka jūs esat informatikas skolotājs, pārbaudām informācijā. Lūk, uz e-pastu. Arī par slaidiem, par pilnu versiju, jūs varat uz to pašu adresīt aizsūtīt, nu, pieprasījumu brīvā formā. Es kolēģis pabrīdināju, viņi jums pretī iedos slaidus, arī rediģējumus. Tā kā, nu, tas laikam arī viss, ja ir jautājumi gan par šo piedāvājumu, gan par e-parakstu, jā, lūdzu. Oskar, nomoderē, lūdzu. Labdien, mans vārds ir Gats Riekstiņš, es pārstāvu privāto sektoru, mana pieredze skolātāja amatā būs 6. sezona tagadējā, nu, šī septembra sākot. Un, lai labāk saprastu man jautājumu, es izstāstīšu personisko pieredzi ar e-parakstu. Tātad pirmo reizi es viņu ieraudzīju pirms 8 gadiem, kad mācījos Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātē, kur 5. Kursā viesturvēža doktora disertācijas kā darba recenzents, ja nemaldos Vītiņu kungs, mums atnesa priekšā kartiņu, un parādīja, lūk, tas ir e-pasts, demonstrēja, viss smuki izskatījās, meitene stāsta, cik labi un cik skaisti. Un, protams, man tas neinteresēja, jo es tajā brīdī biju klasiskā paraksta piekritējs. Nu, tā pagāja 8 gadi, līdz es otrreiz ieraudzīju šo e-paraksta veidolu, un es pamanīju, ka ir mainījies logo, bet problēmas ir palikušas tās pašas. Piemērs. Valsts kase piedāvā parakstīt kaut kādus pārskaitījumus. Nu, lūk, un tur sākās problēmas. Sākās ar to, ka ir jāizmanto tikai Windows Explorers, tad tur ir jāizmanto nevis jaunākais JavaScript updates, bet mazliet vecāks, beigās tur cache atmiņa jātīra. Nu, vienmēr sakot, neizdevās laikā izmaksāt darbiniekiem algas. Jā, un tā ir problēma, un kur vispār ir problēma? Ir pagājuši 8 gadi, ir paraksts, ir valsts kase, kur, nu, kodu kartas līgums, ka beidzās kodu kartī, viņi piedāvā šo jauno variantu. Varbūt tā ir problēma tieši Java
valodā, ko te kurē acenture. Tātad pagājušajā nedēļā nebija iespējams izmantot e-parakstu veikt pārskaitu, nu, respektīvi parakstīt, jo tur vienkārši parādīja, nu, vienkārši uzkārās viss tas, nu, vienkārši nestrādā. Es saprotu jautājumu kā tādu emocionālu, jā, emocionālu, galvenokārt kā emocionālu, nu, iespaidu par e-parakstu, nu, un es nenoliekšu, kad... Tehniskie un šāda veida jautājumi ir tas, ko mēs dzirdam ikdienā, un, protams, kad visāda veida, nu, mēs dzirdam, mēs zinām, un mēs risinām, nu, mūsu iespēju robežās jau tehniskus jautājumus. Turklāt šeit jāsaprot arī tas, kad e-paraksts ir infrastruktūras elements, nu, ir faktiski rīks, un līdz galam arī, nu, tā teikt, nu, es negribu izvairīties no atbildības, bet līdz galam mēs nevaram būt atbildīgi par to, ko mēs dodam, var, nu, tā tehniski runājot bibliotēkas. Lūdzu, jebkurš, kurš grib integrēt savā pakalpojumā, elektroniskajā pakalpojumā darbo ar e-parakstu, lūdzu, jums ir pieejamas bibliotēkas. Kā izstrādā un kas notiek tajās bibliotēkas? Nu, tajā pusē, kur pakalpojums sniedzējs, gala pakalpojums sniedzējs iebūvē integrē e-parakstu. Nu, līdz galam mēs nevaram būt atbildīgi, mēs pie lielākiem klientiem mēs ejam, palīdzam un kopā strādājam, protams, un valsts kasa šajā gadījumā arī viens no tiem gadījumiem, protams, kur mēs arī, nu, kopīgi tur piesēdāmies un atradām un tur, nu, risinājam jautājumu. Ja tas ir tas pats gadījums, varbūt cits, nu, ko es vēl nezinu, ja. Nu, par visiem pakalpojumu sniedzējiem es jums nevarēšu atbildēt, un bieži vien mēs arī, nu, mēs arī redzam, ka, nu, vieglāk pateikt, e-paraksts nedarbojas, un tā, tas pielietojums, nu, jo nu, viņš nav vienkāršs tas risinājums, un, protams, bet ar lielākiem pakalpojumu sniedzējiem mēs sadarbojamies, lai tiešām, nu, kur klientu, kur tas ietekme ir lielāka, mēs arī ejam nedaudz viņu pakalpojumus un palīdzam atrisināt. Nu, tur es jums nevaru apsolīt, ka rītdien viss būs ideāli, nu. Bet mēs zinām, mēs strādājam, un arī, piemēram, tas, kad, nu, tas stāsts par saslēgšanu un instalēšanu, protams, viņš arī nav triviāls. Nu, mēs būtu vienkāršāki risinājumi, ja, kur viss notiek ideāli. Un tā ir viena no lietām, ko mēs ieplānojam, nu, šī gada laikā iedot, nu, e-parakstītāju jaunu versiju, piemēram, programmatūras, kura, nu, atvieglos to procesu, ka saliks visus draiverus, visu, kas vajadzīgs uz datora, nu, lai cilvēkam parastiem tas būtu arī vieglāk lietojams. Nu, to es varu jums tā kā, nu, izstāstīt. Tā kā, bet, nu, ja tiešām ir problēmas, griežaties arī šis pats e-pasts. Mums telefona numurs paredzēts korporatīviem klientiem. Nu, tā ir paredzēts, tāpēc bet mēs arī gribam atsekojamībai labākai, tad, nu, lai visas problēmas ir pierakstītas mums. Nu, klients pats izstāsta par tām. Pagaidām nav plānu atvērt telefonu līniju. Tā, man ir viens jautājums. Pirmkārt, kas notiek ar elektronisko parakstu? Man vajag parakstīt dokumentu kaut kur priekš, teiksim, kaut kur Amerikā. Tas ir pirmais jautājums, un otrs, kas notiek ar to dokumentu, ja viņš ir kaut kur ceļā mainīts, viņš vienkārši fiziski neatverās, ja vienkārši tikai parādās, ka nav validēts? Tātad pirmais jautājums. Ja es gribu parakstīt kaut kur ārzemēs, dokumentu ārzemēs, viņam man jāņem elektroniskais paraksts ir Latvijā, ja jāņem elektroniskais paraksts ārzemēs. Tad cilvēks Latvijas pilsu, nu, iedzīvotājs ar e-parakstu grib nosūtīt dokumentu uz Ameriku? Jā, vai viņš tur skaitīsies validēts? Tas ir atkarīgs no, nu kā, amerikānis var atnākt uz e-paraksts LV portālu, vai nu portālā, vai nu ar e-parakstītāju uzinstalēt pie sevis viņu un pārbaudīt dokumentu. Jautājums ir juridisks, vai ASV atzīst Latvijas e-parakstu. Tas ir juridisks jautājums. Eiropas Savienības ietvaros LVRTC, nu, tas saknes certifikāts, nu, faktiski LVRTC, kā pakalpojums sniedzējs, ir, nu, tā saucamajā trusted listā, nu, uzticamā sarakstā. Un jebkurā Eiropas Savienības valstī, nu, tā kā vajadzētu akceptēt mūsu parakstītus dokumentus. Cits jautājums, ka praktiski, protams, nu, mūsu valstis visas vēl nav tik saintegrētas, ka tas būtu tik vienkārši, nu, nu, faktiski tad Eiropas Savienības citas valsts pārstāvjiem būtu jāiet šeit, jāinstalē kaut kas vai, nu, pie mums jāpārbauda. Bet juridiski jā, tas ir akceptējums, bet ne ASV, Eiropas Savienībā noteikti. ASV tur ir, nu, tad jābūt savstarpējiem līgumam, cik man zināms, šāds nav.
Tātad viņš tur nu, visdrīzāk nebūs uzskatāms par juridiski saistošu. Paldies, atbildēju to jautājumu. Otrs jautājums bija par to, kas notiek ar to dokumentu, ka viņš it kā ir mainīts. Ja, nu, kā par, tā dokumenta pārbaude, kad notiek, tā ir diezgan tāda, nu, var teikt, nu, vienkārša lieta. Apskatās hash funkcijas rezultātu. Saka, nē, tu esi saproti reāli, bet jā? Otrā galā cilvēks neiziet pārbaudi reāli to dokumentu atvērt var? Tad kā vēlreiz jautājums skan? Nu, pirmkārt, tas pats PDF fails sūtīts ir. Nu, viņš kaut kur ir, nu, nezinu, ceļā mainīts elektroniski, kaut kāds vīrus tur ir pamainījis to PDF failu vai tamlīdz. Vai... Otrā galā viņš reāli to PDF failu varēs atvērt? Atkarīgs kā pamainīts. Ja tur pamainīts, principā, ja viņš ir pamainīts tādā veidā, ka tā struktūra nav sabojāta, bet, nu, tad hash funkcija rezultāti nesakritīs, mēs pateiksim, viņš nav valīts e-paraksts, tas pieliktais, pievienotais. Ja viņš ir izkropļos un tā rupja, tad, nu, visdrīzāk viņš arī neatpazīsies, kā PDFs kaut kāda struktūra, faila struktūra mainīsies un tā. Jo edox, piemēram, viņš ir XML fails, nu, viņš ir XML fails speciālā veidā tur. Salikt, sakombinēts, nu, ja struktūra mainās, visdrīzāk viņš slamāsies, kad nesaprot, kas tas ir. Ja gudri mainīs, tad visdrīzāk varēs atvert, bet e-paraksts nebūs, uzrādīsies kā nederīgs. Paldies. Par arhivēšanas praksi skolā, piemēram, varat kaut ko teikt? Piedodiet, es nesadzirdēju. Arhivēšanas praksi, kā tagad arhivē? Kā notiek šādu dokumentu arhivēšanu? Kā ieliek arhīvā viņa, jā. Principā, teiksim, tas, kas man arī bija izglītības iestādē, uzreiz pirmais jautājums bija, ko tagad ar viņu darīt? Drukāt ārā, kur likt, kā likt, turēt e-pastā, turēt mapītē? Nu, teiksim, tāda oficiāla atbilde, jums, nu, glabājiet dokumentu tādā veidā, ko jūs pats uzskatiet par drošu veidu. Nu, cik vajag kopijas taisiet? Rezerves kopijas vai serverus vai uz flash atmiņas vai uz datora, ko jūs uzskatāt, kur jūs glabātu savas personīgas svarīgas bildes, piemēram, nu iedomājieties, nu. Tikpat rūpīgi jārīkojas arī reparakstīt dokumentu. Bet, nu, protams, nu, ko mēs praksē redzam, kad skaidrs, kad ja tas notiek, ja uzņēmums pāriet uz elektronisko parakstu vai organizācija iestāde, skaidrs, ka tas maina nevis tikai, kā jūs glabājat dokumentu, bet vispār, kā jūs organizējat savus darba procesus, jo tas, nu, tas lietvedību maina, grāmatvedības procesus maina, un, nu, bieži vien, tad mēs iesakam, nu, ja vajag, nu tur nevar vienkārši, tu, tagad lietojam e-parakstu un pārējais viss paliek bez pārmaiņām. Nu, tad jums kaut kas savādāk jāorganizē, jāreģistrē savādāk dokumenti un tajā skaitā jāarhīvē savādāk. Un, nu, kā ļoti, nu, pats drošākais mums zināmais veids ir glabājiet viņu datu centrā, tur ar rezerves kopēšanu, nu, ja viņš ir ļoti svarīgs un ierobežojot piekļuves. Nu, un vai jautājums bija, es precizēšu sakarā ar valsts arhīvu vēl, vai nebija? Nu, kā arhīvēt tur, ja? Tur īstenībā šobrīd tas, ko, nu, tur ir arī, nu, tā savā ziņā, nu, tā nav gluži tā politiska, bet tāda, nu, augstajā līmenī cīņa notiek, jo, nu, mēs esam par to, lai tiešām valsts arhīvs unificētu šos arhīvēšanas procesus balstoties uz e-parakstu, jo šobrīd tur ir neskaidra, šobrīd ir pilnīgi, nu, diezgan liela brīvība un var arhīvēt kā vien patīk ar visām sistēmām, kur jums glabājas kaut kādi dokumenti, ko nav zināms, vai pēc 20-30 gadiem vispār varēs pacelt augšā un pārliecināties par to dokumentu arhīvā. Tas ir viens. Nu, tāpēc mēs uzskatām, ka e-paraksts ir diezgan labs veids, kā to darīt. Un skaidrs, ka vēl viens aspekts par arhivēšanu tāds sakarā ar e-parakstu, kad, nu, ar laiku arī šifrēšanas, nu, tā zinātne attīstās, un tas, kas ir drošs šodien, varbūt pēc 10 gadiem vairs nebūs drošs. Nu, varbūt to dokumentu, kas 10 gadus atpakaļ bija parakstījis, viņu varēs uzlaust vienkārši šādi te. Tāpēc tas, ko mēs iesakam šādos gadījumos, ir to arhīvu regulāri pārparakstīt ar jaunu sertifikātu, ar jaunu e-parakstu, kas, nu, mēs jau sekojam, līdz mēs izsniedzam ar vien drošākus un drošākus sertifikātus, un tad katru tur, ik pēc tur 5 gadiem, vai ko jūs uzskatāt arī par drošu, pārparakstīt visu arhīvu, līdz ar to tas viss integritāte, dokumenta integritāte, satura nemainīgums tiks nodrošināts ar jaunāku arī to kriptografisko algoritmu. Es mazliet uzurpēšu varu, man ir mikrofons. Man ir divi, principā, jautājumi. Kā tas ir divpusēji, trīspusēji e-paraksts? Tātad es vienkārši parakstu e-doku, otrs paraksta, ja?
Nu, vienkāršākais veids, kur nekas speciāli nav jādara, ir, kur pārsūtu parakstu, manis parakstītu failu, tajā pusē cilvēks saņem, otras arī parakstu, iedot man to okay. kopiju. Ne? Un tad vēl man bija precizējuši jautājums, jo es personīgais virtuālā e-parakstu lietotājs, man vienkārši, manuprāt, bija ērtāk, nekas nav jāslēdz, nekas nav jāinstalē ar Google parakstu un tā tālāk, Chrome, Google. Kas notiek šajā gadījumā, ja cilvēkam ir virtuālais e-paraksts, es saprotu, ka viņam var būt EID, kur it kā tā kā ir otrs e-paraksts, jeb ne? Viņam, jā, tas ir tā paša cilvēka paraksts. Tehniski tas ir cits certifikāts, bet juridiski tas ir viņa paraksts, vienalga, ar ko viņš parakstās. Tātad principā viņam var būt divi e-paraksti. Varbūt divi, īstenībā varbūt vēl vairāki, nu, bet viņi nav paredzēti privātiem lietotājiem. Nu, mums arī darba kartas ir ar savu vēl certifikātu. Nu, tā kā, nu, nu, teiksim, skolās tas varētu būt e-paraksts, kur ir iekšā arī, ka viņš ir, nezinu, direktors izglītības. Ne, ne. Jāsaprot, ka jebkurā gadījumā e-paraksts ir privāta personas atribūts, rekvizīts. Tas un, jā, bet vēl papildus, ka viņš un ir... Un pārstāvniecības tiesības mēs nekādā gadījumā nepārbaudam un par tām mēs negalvojam. Mēs nezinām, vai jūs esat direktors, vai jūs esat informatikas skolotājs, mēs to nezinām un nekontrolējam un neatsekojam. Un tas tam paredzēts citi nu, mūsu valstī tā kā instrumenti. Un kāpēc korporatīvais? Tāpēc, kad apmaksas veidi un tas viss līgumiskās attiecības par tieši vairāk par apmaksas lietām ir piemērots vairāk nu, tad, korporatīviem klientiem vai valsts iestādēm tā galvenokārt. Tā, nu, ar tādas ir atšķirības. Bet e-paraksts ir cilvēkā tikai privāta personas atribūts. Man tas pats, ko tie tikko jautāja. Ja man ir ID karta ar e-parakstu, to ierīci staipīt apkārt nu, nepraktiski. Ja es gribu virtuālo parakstu, man ir vēlreiz jāiet jāpiesakās, vai to var kaut kā... Nē, jūs ieiet virtuāli, nu, tajā portālā, e-paraksts.lv, vienkārši jums tur online, tad, nu, autentificēties ar Rīgu, kas jums piemērotāks, nu, vai nu pati karte, vai nu bankas rekvizīts, vai nu... Es personīgi man patīk tas LMT mobilais kods, kas ir vienreizējais paroles sūta jums uz telefonu izziņas. Viņa tā parolīte derīga vienu minūti, tad nu, viņa ir ļoti droša un tikai, nu, ja nav telefons, nevar ielogoties nemaz. Plus parole, plus tas. Viņš ir ļoti parocīgs, tur pat kodu kalkulātors nekādus nevajag, un viņš ir, nu, mēs uzskatām, ka pat drošāks nekā tur banku tie priķindaļi. Respektīvi, ja es pareizi saprotu, man ir vajadzīgs, piemēram, online visu varat sakārtot. Piemēram, mana e-bankas šī te informācija, tajā e-parakstā es savu iekšā to, ko man tur prasa, un... Onlainā, jā, jūs autentificēties, jā. Un turpat vienkārši jums tur parādīs līgumu, tad izlasiet, tur, kas tur, nu, par virtuālu e-parakstu lietošanu. Un tad, bet, ja jūs gribat šo piedāvājumu izmantot, pa priekšu iedodiet mums ielūgumu, lai jums nebūtu slēdzot līgumu nekas jāmaksā. Ja? Paldies. Es saprotu, ka jautājumi vēl varētu būt ļoti daudz, bet es tikai vienu maziņu. Labi, pēdējais. Par tām iekārtām lasīšanas. Kāpēc tik maz vietās Latvijā piedāvā, un man 3 mēnešu laikā viņi tā arī nevienā no minētajām datoriestādēm nav izdevies iegūt? Nu, šis ir komerciāls jautājums pēc būtības. Tā kā, nu, teiksim tā, nu, kāpēc es nevaru jums atbildēt par visiem veikaliem, bet es varu pateikt, ka šobrīd mums notiek pārunas ar vienu diezgan lielu banku, kas savā internetbankā plāno ieviest šādu te, nu, arī rīku, un viņi arī, nu, vismaz nu, zinu, ka notiek pārunas, lai tādos, nu, mazumtirdzniecības tīklos, nu, veikalos būtu pieejamāka tā iekārta, lai nebūtu jāiet specializētajā veikalā. Nu, vismaz pārunas notiek. Šobrīd ar aktivizētiem e-parakstiem ir izsniegtas ap 100 000 kartēm, nu, kas jau ir diezgan liela masa, lai veikali gribētu tirgot arī lasītājus. Mēs domājam, ka, nu, gada laikā šī situācija mainīsies. Nu, jūs konkrētajā gadījumā es ceru, ka ātrāk. Nu. Es teikšu lielu paldies. Paldies. Es domāju, ka praktiski noderīga informācija. Kā jau teicu, pats esmu arī e-paraksta lietotājs, tā kā, nu, tas tiešām strādā. Vienīgi, kas man likās dīvaini no Tele2, es viņiem aizsūtīju e-parakstu, viņi man atrakstīja tādu foršu e-pastu, es iemetu Twitterī, var kādreiz pārsūtīt. Mēs nepieņemam ar e-parakstītu dokumentu, tāpēc, ka tas nav droši, lūdzu atsūtiet pa faksu. Nu, tas, jā, kā saka... Valsts iestādēm, kā es teicu, un pašvaldībām tas ir pienākums komerciālajai sektorai, mēs varam tikai, nu, pierunāt vai pārliecināt, ka tas ir, nu, ka tas, nu, tur mēs nevaram diktēt neko. Es piekrītu. Vienkārši, nu, atteli divi vai parunāt.
Liels paldies, jebkurā gadījumā. Un, man liekas, ka diezgan labs piedāvājums, tā kā tie cilvēki, kuriem nav savus e-paraksts, vienkārši tiešām mācību procesā varētu arī izmantot, lai reāli nodemonstrētu, kā tas strādā. Un mēs dodam vārdu Aleksejam Beloglāzovam. Man liekas, kad ir uzlikta prezentācija. Lūdzu. Tā, labdien visiem. Tūlīt, es sapratīšu, ka rikoti. Jā, pirmkārt, man sauc Aleksejs Beloglāzovs, es esmu Latelekom tehnoloģiju pārstāvis, esmu programmatūras dienesta direktors un valdes loceklis. Un īstenībā, kas varbūt ir svarīgāk, esmu RTU absolvents, un man šodien tā kā, nu, ļoti liels prieks, ka es šeit varu uzstāties, ļoti gaišas sajūtas. Bet esmu šeit, lai runātu par citam lietu. Par IT olimpiādi. Ir ļoti iespējams, jūs esat dzirdējuši par šo. Tas pasākums notiek no 2006. Gada. Sākuma tas bija dažu darbinieku iniciatīva, bet tagad jau tas sanāca, mēs to kārtojam jau 8. Reizi. Dažreiz piedalījies, piebidrojies mūsu partneri, arī šoreiz mums ir jauni partneri, par to drusku vēlāk. Ja es prasītu jums, kādas jums ir asociācijas, kas ir olimpiāda, nu, pirmkārt, tas ir, protams, olimpiskas spēles. Un tālāk asociācijas katram būtu savējas. Ja? Tas ir ļoti atkarīgs no tā, kāda sporta spēle jums vairāk patīk. Bet kas ir kopējas, ja? Tas ir interesanti, tas ir aizraujoši. Aizraujoši piedalīties, aizraujoši verot. Un, protams, katrai sporta spēlē mērķis ir noteikti labāku sportīstu vai labāku komandu. Un ilgstoši mēs rīkojamies līdzīgi. Mēs meklējam labākus. Un tas ir labi, jo tas ir brīnišķīga iespēja atrast labākus no labākiem. Bet šogad mēs, kad mēs domājam, kāds būs uzdevums, jo mums arī ir tādas ambīcijas laiku pa laiku mainīt uzdevumu spēles noteikumus, mēs diskutējam par to, kāds tagad mūs visiem kā profesionāļiem ir izaicinājums. Ja? Un mēs runājam par to, ka patreiz mūsu dzīve, vispār visiem cilvēkiem un tīpaši IT profesionāļiem, viens no izaicinājumiem tas ir dinamiskums. Viss ļoti strauji mainās. Un kā sportisti mēs dažreiz, nu kā IT profesionāli slēž sportisti, jā, mēs dažreiz sakam, mēs skrienām, mēs domājam, ka mums būs jāskrien 50 metrus vai 100 metrus. Pēc pusceļa izrādās, ka jāskrien maratonu. Dažreiz vispār jāsadalās divas komandas un jāsāk spēlēt futbolu. Olimpiādi, īstē olimpiāda, olimpiāda spēles, jā, tad, protams, sportisti zina spēles noteikums, un viņi tik bieži nemainas. Un tāpēc mēs nolēmām mainīt spēles noteikums pie mums. Noteikums pie mums. Šoreiz, kopā ar saviem jauniem partneriem, ar Microsoft, mēs nolēmām, ka mēs rīkosimies citādi. Mēs sagatavojuši īpašus uzdevumus. Mēs izmantojam jaunākas un inovatīvākas tehnoloģijas. Būs daudz pārsteigumu. Faktiski pastāv tāda iespēja, ka kādu no tehnoloģiem jaunieši redzēs pirmu reizi savu dzīvi. Nav obligāti, bet pastāv tāda iespēja. Bet ko mēs varam apsolīt? Būs tāpat interesanti, būs tāpat aizraujoši, būs sacensības. Un iespējams, tas skan diezgan tas sarežģītu, bet mēs varam apliecināt, ka visi uzdevumi būs reāli, viss būs izpildams. Mēs, kā IT uzņēmums, ļoti labi zinām, kas nozīmē testēt.
Un tad mēs testējam savus uzdevumus. Mēs to testējam pirmkārt ar saviem darbiniekiem, gan ar jaunākiem, gan ar vecākiem darbiniekiem. Un starp citu rezultāti dažreiz bija ļoti interesanti salīdzināt rezultātus. Mēs to arī testējam ar pasaules IT olimpiādas dalībniekiem. Šogad jūs varbūt jau dzirdēt, daži Latvijas dalībnieki no Latvijas viņi vinējuši, viņi dabūjuši vietas pasaules IT olimpiāda. Divi puiši strādā tagad pie mums, nu, viņiem ir praksa pie mums, un viņi mums arī palīdz ar šitiem uzdevumiem pārbaudīt un novērtēt, kāda varētu būt jauniešiem reakcija pret šitiem uzdevumiem. Tāpēc to, ko mēs apsolām, jā, ka viss būs reāli, jā, ka viss būs izdarāms izpildāms. Es domāju, ka visi jūsu audzēkņi būs spējīgi panākt kādu rezultātu, viņiem būs par ko lepoties. Protams, dažiem rezultāts būs labāk, nu, tas ir sacensības olimpiāda. Tad, kāda veida tas viss notiek? 9. septembri izziņots olimpiādas sākums datums. 23. datuma sākas olimpiāde ir pieejami pirmās kartas uzdevumi, kuru risinājums jāiesūta līdz 21. oktobrim. Un tad notiks darba vērtēšana. Un rezultāti tika atlasīts kopā 12 fināla komandas. 6 skolēnu komandas, 6 studentu komandas. 4. novembri uzvarētājs komandas tika uzaicināts piedalīties fināla kārta, kura norisināsies 9. un 10. novembri. Un tieši tur būs visi tie surprīzi, jā, tā kā visi tie papildi uzdevumi, par kuriem viņi nezina līdz tam momentam. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka ikvienam no jums ir audzekļi, kas gribēs piedalīties un kas ir spējīgi un kas var uzvarēt. Un ko mēs vēlējamies no jums, tas saucamies call to action. Mēs jums nosūtīsim plakātu, kuru 9. septembri jūs izvietot pie ziņojuma dēļ savā mācību iestādē. Tad mēs lūdzam jūs nofotografēt plakātu un bildi atsūtīt mums atpakaļ. Kāpēc mēs to prasam? Tālāk, ka mākslinieks vēlāk veidos infografiku un mēs parādīsim, cik aktīvi piedalās mācības iestādes Latvijai dažādas reģionas. Un kā mēs zināsim, kam tieši sūtīt to plakātu? Jūs pieteiksiet pie mums. Jūs nosūtat mums savu vārdu, uzvārdu, darbu vietu, adresi, un tad mēs zinām, ka mums jānosūt jums šo plakātu. Tā kā vēlreiz es esmu pārliecināts, būs ļoti interesanti, aizraujoši. Es domāju, ka jūsu audzekņiem būs ļoti laba un interesanta pieredze, un aicinu jums palīdzēt un nomotivēt savus audzēkņus, pastāstīt viņiem vairāk par šo, varbūt savākt jautājumus no viņiem un dot mums ziņu par šiem jautājumiem. Ja jautājumu būs daudz, tad mēs arī domāsim, ka mēs varam tā kā arī pareizi atbildēt, lai tas sasniedz visu. Ja? Tas ir viss no manas puses. Paldies. Ja ir kaut kādi jautājumi, tad jūs varat jautāt. Es tagad vēlreiz precizēšu, tātad jānosūt uz e-pastu savu, jeb iestādi šajā gadījumā. Nu, skolu, tas ir pirmais solis. Jā, uz skolu, un tad jūs saņemsiet reālo plakātu. Ja? Jā, tas ir tikai, lai pieteikties. Jā? Tas ir vienīgais, kas mums ir nepieciešams. Vārds, uzvārds, darba vieta. Jā? Tad jūs dabūsiet plakātu, un tad viss sāks. Komandai vai individuāli? Tās būs komandas. Rezultāti tur būs komandas. Arī 6 cilvēku komanda. Vēl kādi jautājumi? Bet jums nevajag arī vienot, tā kā jums nevajag veidot tas komandas pēc sevīm.
tas komandas varbūt arī izveidos, tas ir viena no tā kā lietām, kas mainās. Jā. Tas komandas fināla būs veidotas no tiem dalībniekiem, kas atnāks uz to finālu, kas tiks līdz finālu. Protams, protams. Arī var individuāli. Tā kā tas viss būs nosūtīts. Jā, protams. Jā, tāli. Jā, jā. Par ko šī olimpiāda? Tās ir IT olimpiāda, tās ir programmēšanas olimpiāda, tās ir par programmēšanu, individuālai posma, jā, tā kā pirmā posma, attalināta posma, jā, tā kā būs uzdevumi, kas būs nosūtīti mums, tur būs programmēšanas uzdevums, rezultāti mēs dabūsim kaut kādu programmu, jā, tā kā fināla, visdrīzāk mēs kaut ko darīsim tālāk ar šo programmu, būs papildu uzdevumi, bet tas ne tikai par programmēšanu, starp citu, jā, tā kā mēs arī rezultāti būs, fināla būs arī papildu uzdevumi, mēs arī vērtēsim ne tikai to programmu, kas būs uztaisīta, jā, bet mēs vērtēsim arī, cik labi komanda sadarbojas, cik viņi labi bija spējīgi prezentēt savu risinājumu, jā, būs arī papildu uzdevumi, jā, bet pārsvarā tas ir tā kā olimpiāda topošajiem IT profesionāļiem, jā. Programmēša tas ir nav vienīgais, ko mēs darām ikdienas, protams, jā. Jebkurā gadījumā plakāts skolā vajag dabūt. Paldies! Jā. Mēs dodam vārdu Agnesei Krīķei no droši internets LV. Jā. Labdien, man būs arī viena mazīs informācija par konkursiņu, bet sākšu ar to, ka man sauc Agnes Kriķi, pārstāv Necēf Latviju drošāku internetu centru, un arī šajā mācību gadā mēs kā Necēf Latviju drošāku internetu centrs turpinam darboties, nodrošinām joprojām mājaslapu www.drošiinternets.lv kā centrālo informācijas ieguvu savotu par dažādām internetu drošības tēmām, tur joprojām atrodams ir arī dažādas prezentācijas un bukletiņi par un ap drošību internetā. Tāpat joprojām ir pieejams uzticības tālrunas 116111, kur var zvanīt un konsultēties par dažādām problēmu situācijām, tā skaitā arī problēmu situācijām internetā, kā arī ziņojuma līnija mājaslapā www.drošiinternets.lv, kur joprojām var ziņot par atklātiem pārkāpumiem internetā. Tas viss joprojām strādā un joprojām aicinām jūs to visu izmantot. Bet man šodienas stāsts būs par Eiropas balvas konkursu, kurš tika izsludināts 1. jūnijā, ļoti sliktā datumā, un visas vasaras laikā mēs esam saņēmuši tikai 7 pieteikumus, kas ir, protams, diezgan loģiski, jo Eiropā neskāpēc visiem šķiet, ka bērni un jaunieši to vien gribēs darīt, kā vasarā sēdēt pie datoriem un radīt savu internetu saturu un iesniegt to konkursam, taču, nu, vismaz uz Latvijas jauniešiem tas noteikti nav attiecināms, un vasara ir bijusi gana saulaina un jauka, tāpēc es domāju, un tāpēc es esmu šeit, lai atgādinātu vēlreiz, ka konkurss turpinās līdz 31. oktobrim, un Eiropas balvas konkursa mērķis ir mudināt jauniešus pašiem radīt sev interesantu un piemērotu saturu internetā. Tas var būt jebkas. Tā var būt mājaslapa, tas var būt kāds bloks, tā var būt spēle, tas var būt tikpat labi arī prezentācija, kāds video materiāls, audio materiāls, tas var būt jebkas. Galvenais, ka tas ir pašu jauniešu radīts, un tēma ir pilnīgi pēc brīvas izvēle, to arī paši jaunieši izvēlās, tas var būt gan par drošību internetā, gan par puķiem, gan par gurķiem un riteņbraukšanu vai vēl nesko. Galvenais, lai tas pašiem jauniešiem ir interesants un liekas vērtīgi. Piedalīties var bērnu un jaunieši līdz 18 gadu vecumam, individuāli vai grupās līdz 3 dalībniekiem. Konkursam darbus jāpiesaka līdz 31. oktobrim. Latvijas balva būs planšetdators no Latelekom un iespēja pārstāvēt Latviju Eiropas balvas konkursā ar apbalvošanas ceremoniju Briselē. Latvijas žūrijā esam pieaicinājuši dažādu gan portālu pārstāvis, gan arī blogerus, gan arī Oskars Lūsis ir mūsu žūrijā, un kurš skatīsies un vērtēs bērnu un jauniešu iesniegtos darbus.
Un iemesls, kāpēc tiek šis te konkurss vispār taisīts, ir tas, ka Eiropā ir tāds EU Kids Online, kurš katru gadu vai katrus divus gadus veic šo te pētījumu un tiek jautāts bērniem un jauniešiem, cik apmierināti jūs esat ar internetā pieejamo saturu. Un jo jaunāks ir bērns vai jaunietis, īpaši vecumā 9 līdz 12 gadi, šī ir ļoti augsta neapmierinātība. Viņi uzskata, ka satura internetā viņiem ir par maz. Un ja mēs tā arī padomājam, tad kas ir tās lietas, ko bērni jau pavisam mazie bērni dara, tad tās ir kādas inbox spēlītes vai draugiem LV kāda spēlīte. Un šāda kvalitatīva interesanta satura nemaz nav tik daudz. Protams, ir lapas, kas to nodrošina, taču, Eiropas ideja ir, kurš gan cits zinās labāk, kas bērnam un jaunietim patiks, kā pats bērns un jaunietis, tāpēc konkurss ir tieši uz bērniem un jauniešiem. Man līdzi ir plakātiņi, kur tie plakātiņi ir ārpusē, un tad, tad katrs tiek aicināts, man liekas, ka bija ap 150 plakātiņu. Ja ir nepieciešams vēl kāds, tad droši dodat ziņu, un mēs izdomāsim, kā nogādāt plakātus līdz jums. Aicinām arī izvietot skolās šos te plakātus. Mums gan fotogrāfija ar ziņojumu dēļ nav jāsūta. Mēs ceram, ka tāpat tā informācija nonāks līdz skolēniem. Un visi īsākā, svarīgākā informācija ir atrodama arī šajā te plakātā un papildus informācija mājaslapā droši internets LV. Un otrs jaunums, kas ir tā kā mums uz šo mācību gadu, mēs esam izstrādājuši blogu ar adresi mācies droši internets LV, kas ir veidots kā tāda informācijas, tāds tā kā mācību rīks. Tiek apskatīts 6 tēmas, kuras mēs tā kā identificējām kā svarīgākās, par kurām ir jārunā par drošību internetā. Tad tās 6 tēmas ir sociālo tīklu izmantošana, pārkāpuma un atbildība internetā, dažādi riski apdraudējumi, emocionāla pazemošana, informācija internetā, kā arī kritiski pie saturam internetā. Un šajā te mācies droši internets LV vietnē, tad ir pieejams 10 minūšu video materiāls, plus materiāli darbam klasē ar bērniem pa tēmām, kas apskatītas video. Tur ir gan uzdevumi, gan ir diskusijām jautājumi, gan dažādi radošie darbi, gan darba lapas atkarībā no tā kāda tēma, tad attiecīgi šie jautājumi arī ir dažādi. Un uzdevumi ir dažādi, protams. Veidojāmies sadarbībā ar raidījumu Nākotnes parks, Z-parks radošo komandu, un kā bloga seja tika izvēlēts jauniešu vidū jauniešu blogeris Kriš Kupruks, kuram pašam ir savs blogs radiokaste.lv. Nu, tad te ir maza bildīte, kā tas izskatās par tēmu pārkāpumu un atbildību internetā. Tā tad ir šis te video, ko mēs varam skatīties gan mazajā, gan pilnekrāna režīmā, un tad pēc video noskatīšanās attiecīgi tur ir padomi, būtībā kopsavilkums no video, tad ir šeit konkrēti ir materiāls biežākie pārkāpumi likumos paredzētā atbildība, pārdomām reāli gadījumi, kur ir stāsts par to, kas kā arī bērni tiek saukti pie atbildības par pārkāpumiem internetā. Un darbam klasē ir 2 stundu plāni, tiesības pienākumi un atbildība, kā arī situācija spēle, cien sevi un citus internetā. Un tas ir tieši pie šīs tēmas, un attiecīgi sociālo tīklu izmantošana ir pēc līdzīga parauga izveidots šādas te lietiņas, tās darba lapas un tie visi papildus materiāli ir PDF formātā, un visi video ir YouTube atrodami pieejami. Bet ja nu kādam vajag ļoti offline formātā, tad var vērsties arī pie mums, gan jau kaut kā izdomāsim kādā diskā ierakstot un nosūtot jums šos te materiālus. Tas arī šodien man īsumā viss. Sazinieties ar mums, ja jums ir kādi jautājumi par un ap drošību internetā. Un esam arī, protams, sociālajos tīklos un viss pārējā informācija mājaslapā droši internets LV. Paldies! Paldies. Tie plakāti, kas jums bija pie reģistrācijas, vajadzētu būt, kad jūs visi saņēmāt, ja kāds tomēr nesaņēma, varbūt, ka tur vēl kāds plakāts ir. Vai kādi jautājumi kādam? Nav. Labi, paldies. Un mēs dodam vārdu tagad Mārtiņam Opmanim, te mums mazliet veidosies tāds sajukums tagad, jo bija Telekom IT olimpiāda, un tagad mēs runāsim par programmēšanas olimpiādu, jā? Lūdzu, Mārtiņ. Jā,
atsaukt. Tā. Labdien. Tātad stāsts būs par Latvijas un pasaules informātikas olimpiādēm. Šeit uzreiz gribu pateikt, ka informātika sākotnēji nozīmē to pašu, ko programmēšana šobrīd tā netuvu vairs nav, un līdz ar to vismaz Latvijas oficiālā nosaukumā aiz informātikas iekavās tiek rakstīts programmēšana, un tas tā arī ir, ka tas saturs ir programmēšana. Tātad mans vārds Mārtiņš Opmans, oficiālā darba vieta Latvijas Universitātes Matemātikas informātikas institūts. Pagājušo gadu man ievēlēja starp vispasaules informātikas olimpiādes starptautiskajā komitejā uz 3 gadiem. Nu, tas ir tas augstākais orgāns, kas darbojas starp olimpiādēm un skatās, nu, tā politiskā vadība varētu teikt. Skatoties matemātiski, es ar informātikas olimpiādēm nodarbojos savu mūžu otro pusi, un līdz ar to es pārstāvu kaut kādā ziņā konservatīvo spārnu, jo, teiksim, te es dzirdu daudzas jaunas idejas un jaunas iniciatīvas, bet atceroties, kā sākās informātikas olimpiāde, man pa brīžam šķiet, kad tiek mēģināts darīt, nu, teiksim, tiek varbūt brīžam kāpts uz tiem pašiem grābekļiem, kur kādreiz jau uzkāpām un tā, bet kopumā tas ir jauki, ka cilvēki cenšas kaut ko darīt un nu, kaut kas notiek. Ja? Šodien bez koķetērijas moto šīs prezentācijas ir tāds, ka ir, nu, tātad, informātikas skolotāji ir tie cilvēki, kas ir vistuvāk skolēniem un ir daudzas lietas, ko jūs zinat labāk. Un tāpēc es ļoti gribētu, lai pēc manas prezentācijas, nu, droši vien nebūs laiks, teiksim, pienākt man pateikt tieši, bet beigās būs e-pasta adreses, lai vismaz daļa no jums, ja ir ko teikt šīs prezentācijas sakarā, lai atrakstītu īsu e-pastiņu, ja, teiksim, kāpēc tas, ko es teicu, nav taisnība, vai ko varētu labāk, vai, nu, vienalga kaut ko pa tēmu, ja. Tā, kas tad īsti ir starptautiskā informātikas olimpiāde? Tātad tā ir viena no lielajām mācību priekšmetu olimpiādēm līdztekus matemātikai, fizikai, bioloģijai, ķīmijai notiek katru gadu nu, citā valstī. Nu, ļoti reti ir gadījumi, kad atkārtojās tās valstis. Tātad, kā jau teicu, tās ir programmēšanas sacensības. Informātikā tas ir apmēram 80 valstu komandas. Šogad bija 77, sareizinot ar 4, nu tas ir apmēram 300 ja, no visas pasaules, no tie jaunie ģēnīji, ja, viņi tiešām ir ģēnīji, tad var nu, izdarīt visneidomākās lietas. Ja. Klasiskais formāts, divas sacensību dienas, arī jau diezgan pasen, trīs uzdevumi. 5 stundās jāatrisina. Vērtēšana notiek tiešsaistē, tad iesūt programmu tekstus, uz serveru viņi tiek kompilēti, izpildīti un iegūt, tātad, atkarībā no tā, cik testi tiek iziet, iegūti rezultāti. Un apmēram puse no, tad īstenībā nevairākā puse no dalībniekiem tiek apbalvot ar medaļām, un tā proporcija ir apmēram 1:2:3. Līdz ar to mēdījos, ja pasaka, ka ir iegūta sudraba un bronzas medaļa, to bieži pārtulko kā otrā un trešā vieta, kas nav gluži korekta, tātad medaļa tas nozīmē, ka tu esi labāko pusē, kas informātikā nozīmē, ka tas rezultāts ir ļoti labs, jo tie 300 tiešām ir ļoti nu, paši labākie un tikt pie medaļas tas nebūtu vairs nav viegli. Tātad, kā notiek, teiksim, pasaules olimpiādes sagatavošana? Tātad, sabrauc no, teiksim, no 80 valstīm speciālisti un nu, notiek kaut kāda ideja apmaiņa šajā te. Nu, vislielākā ideja apmaiņa notiek klātienē pasaules olimpiādē. Tātad jau vairākus gadus paralēli notiek zinātniskā konference un notiek intensīva doma apmaiņa.
Būtu samelots, ja es teiktu, ka visas 80 valstis aktīvi piedalās, bet var teikt, ka Baltijas jūras reģions ir ļoti aktīvs šeit domājot ne tikai Latviju, Lietuvu, Igauniju, bet visas valstis ap Baltijas jūru. Un nu, mēs esam arī diezgan labi pārstāvēti šajās starptautiskajās tās komitejās. Un tātad mūsu reģiona iespējas ir gan liels, un tieši informātikas olimpiāžu jomā šeit ir nu, diezgan aktīva tā darbība, skatās uz kopējā pasaules fonu. Un šī te mijiedarbība ir tāda, ka nu, šo te atsevišķo valstu speciālisti nu, nāk ar savām idejām, kaut kādām vīzijām, priekšlikumiem un tā tālāk, nu, kas kaut kādā veidā rezultējās atpakaļ kā nu, jau kaut kādi normatīvie dokumenti, kaut kādi standarti, ieteikumi, un līdz ar to šī te mijiedarbības ar nacionālām un pasaules olimpiādēm ir nu, ļoti nu, ciešajām. Pāriem pie Latvijas informātikas olimpiādes. Tātad, salīdzinot ar visām pārējām olimpiādēm vai sacensībām, kas tika šodien pieminēts vai varbūt netika pieminēts, nu, tā ir ļoti vecas sacensības. Jā? Tātad, oficiāli notiek kopš 88. Gada kā valsts informātikas olimpiāda, bet vēsturiski informātikas olimpiāda sākās vēl divus gadus iepriekš, kad 86. Gadā toreizējā Latvijas Valsts Universitātes skaitļošanas centrā, kas tagad ir institūts, ko es pārstāvu, notika toreizējo komjauniešu organizētā informātikas olimpiādi uz toreiz vidējās mašīnas SN4, ja nemaldos bija 24 šie te termināli, un notika, šķiet, ka tas bija Basics, kurā notika šī te programmēšana. Šobrīd tā ir Tātad ir daudzas olimpiādas īpašības, bet es gribētu izcelt to, ka tā ir vienīgā Latvijas šīta lielā mācība priekšmeta olimpiāda, kas jau notiks sesto gadu ārpus Rīgas. Un šī te ideja nāk no Lietuvas, kur viņiem pašvaldības sacenšās, nu, kur notiks nākamā, teiksim, valsts olimpiāda. Šogad pirmo gadu bija gadījums, kad Ogre pati ieteica savu kandidatūru, nu, ka iniciatīva nenāca, teiksim, no manis, bet tātad ir jau parādās pašvaldības, kas ir gatavs uzņemt valsts olimpiādi, un tādā ideju izplatīšanas, ne tikai ideja, bet arī tās praktiskās realizācijas izplatīšanā, man tā liekas ļoti būtiska iniciatīva, un Nu, es zinu, ka teiksim, matemātika ir ļoti konservatīva, bet man tāda iekšējā sajūta ir, kad nebūtu, nu, teiksim, matemātika arī nemaz tik grūti noorganizēt ārpus Rīgas, bet nu, tur ir vispirms vajadzīga vēlēšanās, un pēc tam jau var šo te tehnisko realizāciju, kas dažreiz izrādās vienkāršāk nekā sākumā liekas. Nu, un daudz nerunājot par formātu, nu, tas ir tūs tam, ko es stāstīju par starptautisko olimpiādi, gan tas, ka divas kārtas, gan nu, cik ilgā laikā šie te uzdevumi jārisina. Olimpiādas struktūra šobrīd ir tāda ļoti nu, teiksim, stabīla un tāda arī diezgan konservatīva jau. Tātad Latvijas informātikas olimpiāda sastāv no četrām kārtām, skolas kārta ir neobligāta, bet sākot ar novadu kārtu, labākie tiek uz priekšu. Ja, tātad labākie no novada tiek uz valsts, no valsts uz atlasi. Tālāk ir Baltijas informātikas olimpiādi, kas notiek kopš 1995. Gada, nu, un pēc tam labākie tiek uz starptautisko olimpiādi. Mazas valsts priekšrocība ir tā, ka arī diezgan jauni skolēni var tikt līdz pat pasaules līmenim, Tā, 2011. Gadā uz pasaules olimpiādu tika septītklasnieks, kas, teiksim, šogad runājot ar Krievijas pārstāvjiem, viņi teica, ka viņiem tas, nu, principā nav iespējams, jo viņiem ir tik daudz to talantu, ka tādi jauno klašu ģēnī viņiem vēl ir jānobriest, un tad viņš tur, teiksim, priekšpēdējā gadā var tikt uz pasauli, bet, nu, neagrāk, jā. Tātad Latvija šādā ziņā ir privileģētā stāvoklī. Un novadu un valsts kārtā ir divas vecuma grupas, klašu grupas, jā, tālāk
visi darbojās kopīgi un tur vairāk netiek dalīts pa grupām. Atgriežoties pie tā, par šīm idejām, tad es gribētu, tas būtu ideālais modelis, ja šīs idejas no atsevišķām pilsētām un reģioniem varētu rezultēties kaut kādās Latvijas kopējās idejās, un tad tālāk jau šo ideju realizācija būtu atkal nu, virzītos pretējā virzienā. Pie kam gribu teikt uzreiz, ka ir iespējams arī, ja ir ļoti laba ideja, kad tā taciņa tik līdz pasaulē arī ir visai, nu, neteiksim, vienkārša, bet ir skaidrs, kā to izdarīt. Tā tad var, piemēram, nākt ar savu ideju, iesniegt rakstu tai konferencei, kas notiek paralēli ar pasaules olimpiādi, un tad šo ideju pamanīs, un līdz tai realizācija arī varbūt visai īsts laiks. Tātad arī šāda te ideja izplatība ir ļoti reāls ceļš. Tā, kur tad mēs šobrīd esam, domājot par Latvijas olimpiādiem? Tātad sagatavošana un vadība olimpiāžu, to es kādreiz teicu izglītības ministrei Koķai, ka mēs strādājam uz baterijām. Ja? Tātad, ja mēs iedomājamies laptopu, tātad viņš var strādāt uz baterijām, bet tā problēma ir tā, ka to nevar darīt bezgalīgi ilgi, un tā teikt, cik ilgi tās baterijas pietiks, to šajā gadījumā neviens tā īsti nezin. Ja? 1. augustā bija Delfī versijās mans rakstiņš, kas bija ar Daiņa Lemešonuka spalvu rakstīts. Jāsaka, ka tas bija diezgan profesionāli uzrakstīts, jo šeit nebija faktoloģisku kļūdu atšķirībā no varbūt citām publikācijām. Tātad 43 komentāri, ar kuriem ir vērts iepazīties, kā jau normālos komentāros, tur ir ļoti daudz riebeklību varbūt, bet pa vidu ir arī viena otra saprātīga doma, un nu, tas to mūsu šodienas situāciju diezgan parāda. Šeit es diezgan daudz sakā, pieminēju to finansējumu un atbalstu, līdz ar to šajā prezentācijā varbūt to tā neuzsvēršu. Turpināt par to, kur esam, tātad tie cilvēki, kas veido informātikas olimpiādi, ir šo daudzo gadu laikā ieguvuši diezgan lielu pieredzi, kā to darīt, pie tam tas neatiec tikai uz informātikas olimpiādu, bet arī uz citām sacensībām. Protams, ka ir bijušas arī visādas kļūdas, bet no kļūdām mācās, un līdz ar to tā nu, pieredze ir nu, diezgan nopietna uzkrāta. Otra lieta, kas nav raksturīga citām olimpiādēm, ir notikusi tāda birokratizēšanās, es to saucu par dzīvi papīru pasaulē, pretstatā reālajai, ka mums visu laiku ir jāpadomā, kādas, teiksim, sūdzības mēs varētu sagaidīt par to, ko mēs darīsim, vai nu, visu laiku ir tā kā nu, jāpiedomā arī pie tā, un nu, tam tiek tērēt resursi, kas tādā labvēlīgākā vidē nu, nebūtu jātērē. Un viena liela problēma ir tas, ka ir novadi un pilsētas, kas šajā te procesā gadu laikā tā kā izkrīt no aprites un pazūd. Piemēram, ja pastamies uz 2008. Gadu, šī te ir pārstāvniecība valsts olimpiādē no dažādiem tolaik rajoniem, te pa vidu vēl bija tā, novada reforma, to es neesmu centies atstēlot, nu, turējos apmēram pie tiem rajoniem. Tātad uzreiz jāsaka, ka tas, ka viss rajons ir iekrāsots, nenozīmē, ka tur tik blīvi ir tie dalībnieki. Jā, tātad varbūt ir viens vai divi, bet tomēr nu, tas rajons tolaik bija pārstāvēts. Astotais gads bija tas gads, kad pirmo reizi bija dalītas klašu grupas valsts olimpiādē, un tādā ziņā viņš ir diezgan veiksmīgs atskaites punkts. 13. Gadā bilde ir daudz skopāk, pie kam Rīgas rajons ir tā ļoti optimistiski iekrāsots, bet reāli, ja zīmētu novads, tur laikam palika tikai Siguldi. Ja. Un jautājums, tas ir viens no jautājumiem, ko es gribētu varbūt no jums kaut kāda atbilde kaut kādā formā saņemt. Vai ir tā, ka lietišķā informātika, kā nu, olimpiāžu ziņā, ir
aizņēmusi šo te programmēšanas olimpiāžu vietu. Jo, piemēram, ja es ievadu meklētājā jautājumu, tādu vārdu salikumu lietišķās informātikas olimpiādi, es tur dabūju ļoti daudz visādas interesantas mājaslapas, jā, un izrādās, ka tajos novados, kas man tur bija tādi neiekrāsoti, kur vairs programmēšanā nepiedalās olimpiādēs, tur tomēr notiek pat pārnovadu sacensības un tātad tur ar informātikas olimpiādu saprot kaut ko citu un lietas notiek. Ja? Bet programmēšanas olimpiādēs tā kā vairs dalībnieku nav. Otra lieta ir, kas notiek ar lielajām pilsētām. Tātad Rīgā ir, Daugavpilī ir, Ventspilī arī ir, nepārāk daudz, bet ir, bet pārējās lielās pilsētās tā kā vairs nav dalībnieku. Lai gan, nu, kas tas ir pa efektu, man šobrīd pašam atbildes nav. Tā, nu, kur tad mēs virzamies? Īsti neviens to šobrīd laikam tā īsti nevar pateikt, jo tādi olimpiāžu mērķi, nu, tāds īstais darba virziens, tāds, nu, valsts līmenī nav tā kā noteikts. Vai mēs gribam tādu masveidīgāku, vai gribam pasaules medaļas, vai vēl kaut ko citu. Ko tad? Ja? Nu, skaidrs, ka jau būs masveidīgāk, jo droši vien lielāka cerība arī uz medaļām. Līdz ar to šie te mērķi tā kā būtu saistīti. Bet, nu, teiksim, no visas vadības tādu skaidru atbildi nu, tā kā nevar dabūt. Kopumā man ir sajūta, ka mācība olimpiādas darbojas lielā mērā uz inerces principu. Tātad ir kaut kādi gadu gaitā izstrādāti tie principi vai rituāli. Un, nu, tātad, kamēr darbojas, tikmēr labi. Un līdz ar to tas nu, princips viņš kopumā ar nav slikts. Jā, tātad nelabot to, kas darbojas. Jā. Teiksim, matemātikā es ļoti ilgi un nesekmīgi cīnos pret tā saucamu atkārtoto uzdevumu. Bet, nu, tā tas ir iegājies kopš profesora Andžāna laikiem, un, nu, tur tie, kas turpina viņu darbu, tā kā nav ar mieru kaut ko mainīt šai ziņā. Finansējums absolūti neskaidrs, tātad, kam par ko būtu jāmaksā, ir kaut kāda realitāte, nu, kas tā kā atkal darbojas, jā. Un tā pati dzīve uz baterijām, tātad, ja gribās aizvien labāk un labāk, bet tie resursi tā kā sāk pietrūkt, tad sāk uzmākties tādas visādas domas, varbūt tad tā smuki pabeidzam, nevis tā kā, nu, kaut kā slikti tas viss izbeidzās. Un šī būs ļoti interesanta bilde tādā ziņā, ka man viņu visu laiku nākās papildināt, pie kam šī nav Latvijas specifika, bet sākās tā ideja no starptautiskās olimpiādes, un tā doma ir tāda, ka informatikas olimpiādes atrodas kaut kā tā kā visu, nu, kaut kur pa vidu, ja? Viņas nevienam tā kā īsti nepiedara, bet ir daudz, kaut kas ar viņu ir saistīts. Un kas ir saistīts? Skola. Protams, viennozīmīgi. Problēma ir tāda, ka programmēšana, ja mēs domājam par olimpiādes līmeni, viņa vainu nav nemaz, vai arī tiek mācīta pārāk vēlu, nu, vai arī viņai neatliek laika, nu, ir problēmas. Ja? Nevienu nevainojot, bet tā realitāte ir tāda, ka parasti skolotāji, nu, skolotājiem vainu nav iespēju vai objektīvu priekšnoteikumu, lai viņš varētu tos skolēnus sagatavot. Ja? Un vēl viena problēma, ka domājot tieši par olimpiādēm, ir maz gados jauno skolotāju. Nu, pa kādam parādās un tad pazūd, ja, bet ja es tā padomāju, kas ir tie nu, olimpiešu audzinātāji, nu, tad tomēr viņi ir, teiksim, mana vecuma nu, vai apmēram ap to. Ja. Man ir 52 gadi, ja kas, ja. Tad tas nav pārāk maz. Tā, labi, kas vēl ir ar olimpiādēm saistīts? Universitātes, jā, tad, kad ir medaļnieki, tad visi ir kā karoga vicina, jā, viņš mums, pie mums ir atnākuši šitie te šī gada medaļnieki, baigi labi. Bet, ka pastāst, kas ar viņiem notiek tālāk, tad, nu, tad tās programmas, ko piedāvā, viņas bieži vien ir
nu, tā kā par vienkāršu vai nu, tas, ko nu, te tika pieminēts arī par tiem skolniekiem, ja, kad klasē ir tie izcilnieki un tie, kas netiek līdzi, un tad universitātē ir tieši tas pats, un šie medaļnieki ir tie izcilnieki, un tad var gadīties, ka viņš aiziet uzreiz uz industriju, jo viņam vienkārši tai universitātē ir pārāk neinteresanti, un neviens ar viņu tur īpaši negrib nodarboties. Un vēl tas, ka universitātes interesē pārsvarā nu, tie, kas ir tuvāk šai te beigšanai, ja, tā tad jau 11. 12. Klašu skolēni, bet viņi visai negribīgi, teiksim, gribētu darboties ar tiem iesācējiem, programmētājiem, kas būtu tur, nu, nezinu, 5. 6. Klasi. Kas vēl ir industrija? Tātad šogad īpaši gribu tā teikt, atzīmēt, ka bez industrijas mēs, piemēram, neaizbraukt uz Baltijas informātikas olimpiādi, un tādā ziņā tas atbalsts tieši olimpiādēm ir dažos brīžos kritisks. Tiesa, tas, nu, tas var būt diezgan epizodiski. Ja? Tātad, varbūt, ka to izdosies mainīt, tā pastāvīgāk piesaistot, bet nu, tas nebūtu nav garantēts. Atkal, ja skatās no tās olimpiešu puses, tad viņi jau, nu, jo viņš ir gudrāks, jo viņš ir tāds lielāks mākslinieks, ja tāds ikdienas darbs viņu varbūt netik ļoti interesē, un tad jautājums vai industrija var vienmēr piedāvāt kaut ko tādu ļoti radošu un interesantu un atbilstošu. Nu, tad arī šeit ir kaut kādas problēmas. Latvijas apstākļos valsts struktūras, tātad formāli olimpiādes galvenais vadītājs, arī galvenais sponsors, bet tas finansējums pamatā ir tikai nu, ceļam uz pasaules olimpiādu un nu, vēl kaut kāda neliela daļa arī valsts olimpiādes rīkošanai. Ja viss pārējais tātad nu, paliek ārpus iekavām. Pašvaldības. Ja ir nepieciešams, ja ir no konkrētās pašvaldības kaut kāds labs skolēns, kas ir ticis kaut kur, vai, teiksim, vai aizbraukt uz valsts olimpiādu otrā Latvijas malā, tad palīdz. Jā. Nu, vai tas tā būtu pašvaldība funkcija, to darīt varam diskutēt, bet nu, realitāte ir tāda. Šai prezentācijai piemet klāt radinieki, tātad arī kā sponsori, kā skolotāji, kā atbalstītāji. Viss ir labi līdz brīdim, kamēr konkrētā skolēna panākuma nekļūst par apsēstību. Ja? Un tad var izrādīties, ka mūsu iesūts tiesā, un tad ir bišķiņ citi procesi sākās. Vēl es piemetu reitingu veidotājus. Vienmēr esmu sajūsminājies, ka neko tā neieguldot, vienkārši paņemam to rezultātu tabulu, veidojam reitingus un viss notiek. Ja? Tā. Un, protams, ka liela loma ir atsevišķām personībām, nu, kas arī šo te visu bildi var ļoti būtiski ietekmēt. Un, paskatoties, kas tad notiek ar starptautiskās olimpiādes dalībnieku, nu, tā būtu tā pirmā svītriņa, ja, ka mēs iedomājamies, ka viņš ir sasniedz savu maksimumu tajā brīdī, ka viņš, teiksim, beidz skolu un pēdējo reizi ir piedalījies starptautiskā olimpiādē un tad dodās uz augstskolu. Un tālāk var notikt viss kaut kas ar viņu. Viņš var turpināt savu izaugsmi, tā kā tā baltā līkne var tā kā palikt uz vietas un īstenībā var arī regresēt. Ka vienkārši viņam pietiek ar šīm te zināšanām, lai izbraukt cauri universitātei un pat ar sekmīgu atzīmi nobeigtu. Dažiem šiem te dalībniekiem šī te starptautiskās olimpiādes medaļa vai pat dalība ir nu, tāds nu, tā kā dzīves augstākais punkts, ar ko viņš lielās vēl daudzus gadus pēc olimpiādes, kas man tā kā neliekas īsti labi, jo nu, olimpiādē vajadzētu būt tā kā tā starta nu, nezinu, raķetes pirmai pakāpē, kas viņu nes vēl tālāk, ja, bet nevis šim te augstākajam punktam. Te kaut kad es aizdomājos, ka šī starptautiskās olimpiādes medaļa, nu tieši informātikā plus zinātņu doktora grāds, ka tas ir tomēr visai retas salikums. Un tā kā tā godīgāk izskaitīta sanāca, ka
apmēram sestdaļa no visiem Latvijas medaļniekiem ir aizstāvējušies. Nu, varbūt tā proporcija, jāsaka, drusku lielāka ir, jo nu, tie, kas tikko ir dabūjuši medaļu, nu, protams, ka viņam vēl gadi 10 ir vajadzīgi, lai tiktu līdz tam doktora grādam, bet no otras puses tie reālie, kas ir aizstāvējušies, viņi liela daļa ir matemātikā, viens ir fizikā, līdz ar to tās nevienmēr ir tieši datorzinātnes. Nu, tas, ko vajadzētu, nu, varbūt nevajag teikt, varbūt vajag teikt, bet nu, olimpiādes nav vienīgā dzīves panākuma atslēga. Tā ir viena no, bet nebūt nevienīgā. Tā, kas ar laikiem? Tā. Kas notiek starptautiskā olimpiādē? Kādas izmaiņas? Tad ap 2010. Gadu nu, tika izdarīts tādas lielas kustības, lai padarītu sacensības skatāmākas. Nu, ja skatās uz malu, no malas, nu, tad tā bilde ir apmēram šāda, nu, atkarībā no tā, kādās telpās notiek, tur vai atsevišķās klasēs vai lielā zālē, nu, bet to spriedzi jau neredz, ja, tā spriedzi paliek galvās, nu, viņi nevar pārdot, ja, tādiem tur kaut kādiem televīzijas skatītājiem, nu, ko tur skatīties jau uz tādām statiskām bildēm. Tad ievies tādu lietu, kā dzīvo rezultātu tabulu. Ja? Tāda tikko kaut ko iesūta, kaut kādu risinājumu viņu novērtē un uzreiz, teiksim, kaut kādā reitingā mainās kaut kādas rindiņas. Ja? Nu, ja iedomājamies kaut kādu Eirovīzijas dziesmu tabulu, nu apmēram tā, ja? Viena valsts nobalso, tur kaut kas izmainās. Ja? Otra lieta, kas šogad parādījās, tas ir pilna atgriezeniskā saite. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka dalībnieks uzreiz, pēc tam, ka viņš ir iesūtījis, viņš zina, cik viņam punkti īstenībā būs par šo uzdevumu. Nu, tas atkal viss ir vērsts uz, nu, šis varbūt nav tik uz skatāmību, bet visi tajā virzienā, ka nu, kaut kā šo te nu, informācijas apmaiņu kaut kādu tādu lielāku padarīt. Lieta, kas nav Latvijā, tas ir, ka automātiski tiek ņemts vērā labākais rezultāts līdz šim. Nu, tā. Un vēl viena lieta, ko es skaidro lielā mērā ar to, ka tos labākos ir ļoti grūti atšķirt uz tradicionāliem uzdevumiem, jo viņi ir ārkārtīgi labi uztrenēti, nu, šoreiz pa pasauli. Ja? Tad ir tas, ka parādās netradicionāli uzdevumi. Nu, šogad tāds bija, ka iedod dažādu stilu gleznas, nu, kā bitmaps, ja? Un pēc tam nu, ir jāizdomā šie te kritēriji, kā viņus atpazīt, nu, kā viņi atšķirās viens no otra, un pēc tam tiek iedots kaut kāds lielāks šo te attēlu blāķis, nu, un ir jāsašķiro šīs te, nu, šie te attēli, kuram stilam viņi piedara. Nu, protams, kad nu, nevar, vispārīgā gadījumā nevar pateikt determinēt algoritmu, kā to izdarīt, ja, bet šādā te sacensībās, lai, nu, patestētu šos te ģēnijs, kā kurš reaģē, ja, tad parādās šādi te, nu, heiristiski vai kaut kādi tādi netradicionāli uzdevumi. Un vēl viena lieta, kas gan ir kopīga, gan Latvijā, gan starptautiskā olimpiādē, tas ir, lai nuļu skaits būtu pēc iespējas mazāks. Tātad, lai nav tādi dalībnieki, kas nu, vispār neko nevar atrisināt. Latvijā mēs ar to pagājušajā gadā diezgan sekmīgi, manuprāt, tikām galā ieviešot tā saucamo pirmo testu grupu. Tātad, nu, klasiskajā uzdevuma formulējumā ir vēl viena kaut kāda testi, kuriem ir zinām ievaddati, bet nav zinām izvaddati. Un šeit kaut vai, ja tu māki ar roku izrēķināt, kaut vai ar zīmulu papīru, dabūt pareizo rezultātu un uzrakstīt programmu, kas arī izvada šo rezultātu, tad tu vari dabūt kaut kādu ļoti nu, nelielu, bet tomēr punktu skaitu. Ja? Tad klasika bija, ka varēja 2 punktus no 100 šādi dabūt. Nuļu skaits samazinājās, bet nebūt ne visi dabūja arī nu, šos te, nu, par šiem te minimumiem nesavāca tos punktiņus. Ja, tad īstenībā te ir jāturpina, nu, jāstās, ka, vai, nu, kā tas strādā un kāpēc, teiksim, nav šie te
nu, visos uzdevumos, kāpēc nedabū šos te divus punktus. Tātad ieviešot šo te pilnu atgriezenisko saiti, parādās visādi negatīvi efekti. Nu, es varbūt daudz nekavēšos, bet viens ir, piemēram, kad var sākties nu, tāda, ko es saucu, spēle ar punktiem. Ja? Tātad paskatāmies, ka mēs šeit 80 punktus esam dabūjuši no 100, nu, tad vairāk arī necenšamies. Kamēr nu, nebija zināms šis te pilnais rezultāts, tikmēr šāda rēķināšana nu, principā nebija iespējama. Ja? Un vēl tātad parādās tas, ka nu, šogad arī pasaulē bija šis te efekts, ka ir kaut kāds nepareizs tests, tiek skolēnam ziņots, ka viņam nav šie te 100 punkti, un viņš meklē kļūdu, kuras nav, un zaudē laiku, piekam tā, ka nu, nu, nevar jau pēc tam to laiku nekādīgi kompensēt. Un tātad nu, šeit parādās visādi tādi efekti, kas, nu, kas man liekas ļoti slikti, un tātad iznāk, ka pasaulē arī ir jācīnās pret nu, visādām šādām te iniciatīvām, nu, cik tas būs sekmīgi vai nē, nu, to laiks rādīs. Tā. Un es tevi saskatīju kaut kādas analoģijas ar sporta spēļu tiesāšanu, nu, ka, piemēram, nu, tiesnesis arī var kļūdīties, jā, bet ir dažādos sporta veidos ir dažādi principi, nu, ka, piemēram, kļūda ir jālabo cik ātri var, nu, tad ir kaut kāds brīdis, nu, kad vairs nevar labot, jā, tur, nezinu, aizlidošanā, piemēram, tā ir medaļu pasniegšanas ceremonija basketbolā, tas ir spēles protokola parakstīšanas brīdis, nu, tam līdzīgi, jā, tātad, nu, jā, ievieš kaut kādas vienas izmaiņas, tad tas var izraisīt kaut kādas citas, jā, un iznāk, ka pa to visu laiku ir jādomā, un mans personīgais viedoklis, ka pasaulē šīs te izmaiņas notiek pārāk strauji, nu tā īsti neizdomājot līdz galam, ar ko tas tā var beigties. Jā. Nu tad ko tālāk? Nu, īstenībā šodien es daudzās prezentācijās jau manīju daudz no šīm te idejām, ko es tūlīt teikšu. Tātad esmu izdomājis tādu nu, darba virsrakstu, ko varētu saukt pa vilkmi, jā. Nu, kas nozīmētu nu, domājot, kā informātikas olimpiāda varētu attīstīties. Tātad ir sajūta, ka vajadzētu nu, kaut kādu kvalitatīvu pagriezienu atkal. Jā. Nu, tad būtu labi, ja būtu plašāks interesēto skolēnu slānis. Kā to panākt? Nu, vienkārši recepti šeit man nav. Algoritmikas, ar to es gluži nedomāju programmēšanu vien, bet nu, teiksim, varētu arī būt tā kā matemātikā, ja kaut kādu loģikas elementu vairāk integrēšanu jau pamatskolā. Teiksim, viens no šiem te pasaules medaļistiem, viņš atzinās, ka viņš šaku nemāk spēlēt. Ja. Nu, nu jā, nu, tas ir labi vai slikti, tas tā vienkārši ir. Ja. Bet, nu, varbūt vai kaut kādas klasiskās spēles arī iekļaut. Ja. Mūžvecā tēma, tātad skolotājus ieinteresēt. Brīžam ir sajūta, ka ļoti daudzi grib ieinteresēt skolotājus ar domu, ka tas būs bezmaksas darbspēks. Šeit tas tā nav domāts. Jā. Šeit es atkal labprāt dzirdētu kaut kādas atsauksmes. Tātad, vai tas vispār ir iespējams, jā, kas pietrūks, lai ieinteresētu un tā tālāk. Ir ļoti daudz dažādas aktivitātes, jā, tātad šodien vien, cik, teiksim, pa sacensībām dzirdējām, paņemsim klāt citus priekšmetus, vēl būs vairāk visādas pārklāšanās. Tiek izdomātas jaunas sacensības, un diezgan skumi ir skatīties, ka, teiksim, nu tā sagatavošanā nu, kaut kur pietrūkst kvalitāti, ja vienkārši nu, tā, ka cilvēki, nu, piemēram, nepadomā, jā, pa kaut ko. Nu, viens sīks piemērs, ka nu, viens cilvēks nevar uzrakstīt uzdevumu formulējumu nepārprotamā formā. Ja? Nu, tā tad ir jāparāda vismaz vēl kādam vai vairākiem. Un tad, ja visi vienojas, ka tur viss ir skaidrs, nu, tad ir labi. Ja?
Tā. Labi, par finansēm varbūt nē. Un jā, par universitāšu ieinteresētību tādā, nu, kaut kādā, nu, ne tikai lozungu līmenī, bet arī varbūt kaut kādas īpašas programmas vai attieksmes, jā. Nu, tas vairāk tā kā paliek uz mani, tā tad darboties arī starptautiskā arēnā pret kaut kādām nepārdomātām. Un tagad jau tojos nobeigumam, tātad šeit stūrīti ir Latvijas informatikas olimpiādas mājas, labs vai vietnes adrese, kur es droši vien gribētu, lai tas būtu kā sākuma punkts visādām programmēšanas aktivitātēm. Apmeklējums gada griezumā izskatās diezgan raksturīgi tā, ka tā, kad notiek lielās sacensības, tad ir liels apmeklējuma pieaugums, citā laikā viņš ir, nu, tāds visai neliels, un tad ir viena liela mīkla, tā, tur ir Latvijas kontūra apakšā, tur vidū ir Rīga, bet tas lielais jautājums man ir, kas notiek Madonā, kāpēc tur ir tik liels apmeklējums, ja? Jau ilgu laiku informatikas olimpiādē nav dalībnieku no Madonas. Nu, šim man arī nav atbildes uz to. Tā, lūk arī solītais ēpasts. Paldies, ka uzklausījāt. Madonas pārstāvs ir? Mūs interesē Madona. Ir izskaidrojums? Nav. Būs uz ēpastu. Paldies. Jautājumi? Kā paliek ar dažādām programmēšanas valodām? Tā, tad varu pateikt pa pasaules līmeni, ka, nu, Java droši vien ir tas sāpīgākais jautājums, ka oficiāls spriedums par pasauli būs oktobra beigās, bet, nu, tā versija ir, ka 14. Gadā Java vēl nebūs, bet tiek nopietni domāts par 15. Gadu. Vai ir vērts ieviest Latvijā tādas valodas, kas pasaulē nav, nu, man ir tā kā lielas šaubas. Tā kā droši vien sagaidīsim oktobra beigas un tad spriedīsim, ko darīt Latvijā. Vēl kādi jautājumi? Nav. Tādā gadījumā liels paldies. Un mēs dodam vārdu pēdējam dalībniekam, referentam, tas ir mūsu valdes locekla Maiga Pigita, kura bija mums mācību gada izskaņā Antālijā, atpūtās, jā, nu, negluži, bet katrā gadījumā laikam viņa atved to labo laiku uz Latviju, cik es saprotu, jā, tāpēc labo laiku atved uz Latviju, tāpēc mums bija saulēna vasara. Jā, droši vien. Lūdzu. Tā, labdien, kolēģi, kas vēl palikuši. Mani sauc Maiga Pigita, es pārstāvu Rīgas 47. Vidusskolu un ne tikai esmu arī Latvijas informatikas skolotāju valdes locekle. Nu, runājot par šo tēmu, laikam jāatgriežas mazliet, apmēram pusgadu atpakaļ vismaz, jo, nu, absolūti nebija skaidrs, kas ir kas. Sākumā gribu minēt arī to, ka manai prezentācijai būs tikai informatīvs raksturs. Tika saņemts e-pasts par iespēju piedalīties šādā konferencē, tātad Komēnijas tīklojums, Ekomēdija, Eiropa. Ar nelielu skaidrojumu, kas tas ir. Ja? Apspriežoties ar asociācijas valdes locekļiem, nolēmām šo piedāvājumu pieņemt un nolēmām piedalīties. Bet, lai piedalītos, tātad nepietika tikai piedalīties, protams, bija arī jāpārstāv ar prezentāciju. Par prezentāciju mazliet vēlāk. Tā konference notika, par kur es arī vēlāk mazliet stāstīšu, tātad notika Turcijā, Antālijā, ļoti jaukā laikā, un priekš mūsu skolas mācību gada beigām absolūti nelaikā, ja? Tieši tajā brīdī, kad Latvijā notika lietišķās informatikas eksāmens, kurām arī bija problēmas, ja?
Tātad no 27. līdz 29. maijam, tātad es biju Antālijā. Tātad mēs šo manu pārstāviešanu deliģējām kopā, visi kopā asociācijas valdes sēdē, arī prezentāciju veidojām kopā un izlēmām tēmu, par ko tad mēs runāsim šajā konferencē. Šī gadījumā Antālijā bija tēma e-kompetences, inovatīvās izglītības vajadzības un prasības. Bet pirms mēs vispār par to runājam, kas tas tāds vispār ir. Tātad izrādās, vai kāds vispār ir dzirdējis par šo tēmu, izrādās, ka tas ir izveidots 2006. gadā kā Eiropas līdzfinansēts projekts. Un šajā projektā darbojas dalībnieki no 19 valstīm, tā skaitā arī Latvija, Lietuva, par Igauniju nevar atbildēt, īsti man informācijas nav, bet nu, tur ir apmēram uzskaitītas valstis, bet gluži ne visas. Tātad sākot ar Austriju, kuri ir arī šī projekta koordinatori. Nu, lūk, koordinatori. Tātad pats galvenais koordinators atrodas Austrijā, tātad tā ir reģionālā skola valde Folsbergā. Un savukārt Latvijā koordinators izrādās ir Saldus novada izglītības pārvalde. Lūk, arī no tās tika saņemt šis e-pasts ar šo piedāvājumu piedalīties šajā konferencē. Līdz šim, tālāk mazlietiņās, jā, tālāk. Nu, lūk, tātad kāda tad šī ekomēdija tīklojuma ir galvenā tēma? Tātad tā nav vērsta uz informātikas mācīšanu vai programmēšanas mācīšanu, bet tā ir caurmērā vērsta uz to, uz informācijas un komunikāciju tehnoloģiju izmantošanu vispār mācību procesā. Tātad vairāk mēs varam šeit runāt par citiem mācību priekšmetiem un prasību atspoguļojās šajās prezentācijās, kas bija iespējams vērot šajās sarijās. Dienās. Galvenās tēmas tātad IKT lietojums un paši pamatiņi, tātad konferences, prezentācijas un citas tehnoloģijas, dažādu multimēdiju izmantošanas mācību procesā un dažādi arī izglītības paaugstināšanas iespējas un informācijas tehnoloģiju izmantošanas dažādas perspektīvas, kā šobrīd mēs runājam par e-apmācību, e-skolvadību, par skolu tīkliem, par e-grāmatām, par dažādiem projektiem kā Comenius, e-twinings un tā tālāk. Tā, kādi ir mērķi? Nu, mērķi ir tātad apkopot šīs labākās prakses piemērus šajās dalībvalstīs un tātad popularizēt to valstu starpā, kā arī dalīties pieredzi ar citām valstīm. Un tātad visu veidu jauno tehnoloģiju izmantošana izglītībā un tātad ne tikai informātikā, bet, protams, citos mācību priekšmetos. Kas ir mērķi auditorija? Šajās konferencēs un arī tīklojumā var piedalīties jebkurš. Tātad sāksim ar to, ka visu veidu skolas, vai tā ir profitehniskā skola, vai tā ir vispār izglītojušā skola, tā var būt arī sākumskola, tātad skolotāji no jebkura veida skolām, kas iesaistīti Comenius projektos, bet ne tikai tātad pilnīgi jebkura arī no tādas skolas, kurā Comenius projekts nekad nav tiks organizēts. Tātad skolotāji, skolu direktori un citi izglītības darbinieki. Protams, var piedalīties arī studenti, skolēni, piemēram, konferencē tika piedalījās skolēni un studenti no Rumānijas un prezentēja savu šo pieredzi IKT jomā. Par konferencēm izrādās tātad kopš 2006. es teicu, ja? Ir tātad jau bijušas 8 konferences. Pirmā konference ir notikusi Austrijā. Tātad tā ir bijusi atklāšanas konference. Tur ir sekojuši vēl pārējās konferences un attiecīgi izrādās konference ir bijusi arī Latvijā. Par ko tiešām mēs paši nezinājām, bet to noteikti organizatori vairāk zināja. Tātad 2008. gadā ir notikusi konference Latvijā Rundālē un par tēmu tātad par plašsaziņas līdzekļiem informācijas tehnoloģijās. Un lūk, pēdējā konference, kas notika nu pat Turcijā, tātad šī jau bija pēc kārt 8.
Starp konferencēm notiek vēl arī tāds papildus tā kā konferences. Patreiz tiek gatavota konference oktobrī no 14. līdz 18. Tā notiks Austrijā, kurā ir aicināti piedalīties skolotāji un varbūt vairākas profesionālo skolu direktori, kur tieši būs runa par metāla apstrādes, par informācijas tehnoloģiju izmantošanu metāla apstrādē. Šī informācija atrodas tūlītās, es jums rādīšu vienu adresīti, tātad ir pieejama, un ja vien gadījumā kādam ir vēlme un iespēja tur nokļūt, to noteikti vajag un ir, teiksim, darīt. Ja? Adrese ekomedija projektam atrodas ir šī. Šeit ir informācija par visām iepriekšējām konferencēm, par tēmām, par mērķiem, par uzdevumiem, par dalībniekiem, par organizatoriem un tā tālāk, protams, ka informācija angļu valodā. Tā. Par finansējumu. Protams, sāpīgs jautājums. Finansējumu tātad šai dalībai konferencē var apmaksāt pats dalībnieks, bet, protams, ir iespēja arī pieteikties individuālām stipendijām tātad un izmantojot dažādas mūsu izglītības programmu aktivitātes. Nu, mums arī palaimējās un mēs pieteicāmies šajā akadēmisko programmu aģentūrā jau janvāra mēnesī un konkurss tika izturēts, nauda tika piešķirta un līdz ar to mēs varējām nokļūt šajā konferencē. Ja gadījumā ir interese par konkrēti par šīm aktivitātēm, tad tur ir iespēja tam visam sekot līdzi, jo šādas aktivitātes akadēmisko programmu aģentūras mājaslapā notiek apmēram gadā 4 reizes tiek piešķirts finansējums un tu, uz ceturkšņiem tā ir. Un var pieteikties un izmantot. Tas nav tikai dalībai dažādās konferencēs, bet tur ir iespēja arī apgūt valodas, braukt uz dažādiem semināriem, uz pieredzes apmaiņām un tā tālāk. Nu, lai piedalītos šajā konferencē, protams, bija jāizvēlās kāda tēma, ar ko tad pārstāvēt Latviju šajā konferencē. Asociācijas valdē izlēmām, kad runāsim par informātikas un programmēšanas atguvi Latvijā, jo tā ir tāda, nu, mums ļoti pašiem zināma tēma, un, protams, tātad, par ko tika runāts? Tika runāts par to, ko mēs mācām informātikā, nu, protams, lietišķajā informātikā, un kā tiek mācīta programmēšana Latvijā. Tika minēts arī par to, ka šo skolu skaits ļoti strauji saaug, kas apgūst programmēšanu Latvijā, un arī par to, ka, protams, tika minēts arī par Latvijas nenoliedzami lielajiem sasniegumiem programmēšanas olimpiādēs. Un par cik bija jau mājas, un bija zināms to, ka tiek nu, dibināts jauns projekts, startaitī, par to arī tika minēts, ka varbūt pēc kāda laika mums arī varbūt programmēšanas apmācībā būs jau labāki, es domāju, notiks labāk programmēšanas apmācība rezultāti, mums jau ir labi. Tā, nu, nenoliedzami jāsaka to, ka runājot par šīm tēmām šādā konferencē un pēc tam sarunājoties ar dažādi ar kolēģiem no citām valstīm, piemēram no Vācijas, nu viennozīmīgi vidusskolā lietišķā informātika netiek mācīta. Tātad teksta apstrādes lietotnes neviens nemāca vidusskolā. Tātad varbūt, ka programmēšana būs tā vieta, tas priekšmets, ko mēs varēsim vairāk mācīt vidusskolā, jo tas, manuprāt, ir tāds diezgan, varbūt, izniekos laiks. Tā, interesantākais Antālijā. Prezentācijas bija ļoti daudz, vairāk kā 30. Tās visas nemaz nav iespējams ne noklausīties, ne arī izstāstīt, tāpēc es arī jums tikai pāris teikumus par šīm prezentācijām. Interesanta prezentācija bija par to, kā Slovenijā izglītības ministrija domāja par to, kā skolotājiem palīdzēt, lai viņi šīs te tehnoloģijas izmantotu savā mācību darbā, bet tas attiecās uz citu mācību priekšmetiem. Un lūk, 2009. gadā tika izveidots projekts, un šī projekta ietvaros, tātad skolotājiem bija iespēja apmeklēt dažādas aktivitātes un tā tālāk.
un projektiņš vēl nav beidzies, bet viņš tūlīt tās būs beigsies. Un tā rezultātā ir apmēram puse Slovēnijas skolotāju ir sākusi diezgan aktīvi izmantot savā mācību procesā šīs te informācijas tehnoloģijas. Ļoti interesants skolotājs bija no Slovākijas, sākumskolas skolotājs, vietis, jauns. Ja? Un tādā viņš runāja par tēmu IKT skolā un ārpus tās. Tādā viņš principā savu visu mācību procesu, visu savu mācību darbu balsta uz IKT. Tādā veido mācību materiālus, veido testus, veido spēles, veido krustvārdu mīklas, video un tā tālāk. Viņš konkrēti publicē viņus visu konkrētā vietnē un ar bērniem strādā. Bērni darbojās šajā vietnē darbojās vecāki. Šī vietne ir pieejama gan skolā, viņa ir pieejama ārpus skolas, viņa ir pieejama mājās, viņa ir pieejama brīvdienās un tā tālāk. Tālāk tāds lielāks pētījums, bet tas es esmu ielikusi tur saitīti, tātad par OECD pētījumu rezultātiem ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācija, kas ir veikusi pētījumu par, par interneta lietotāju straujo, teiksim, skaita pieaugumu, par, teiksim, par dažādi salīdzinājumi doti pa kontinentiem Eiropa, ar ko atšķirās no Āzijas, no Āfrikas. Tur ir ļoti interesantas diagramas, saitīti ir pareizi, un ceru, ja skatīsieties, tur varēs atrast šo te informāciju, varbūt bērniem var kādreiz parādīt. Tāpat arī par to, kā tiek veidoti mācību materiāli, kurās valstīs veido vairāk, konkrēti kādas mācību materiālus veido vairāk un tā tālāk. Latviju šajā sarakstā neieraudzīja, ieraudzīja Lietuvu ar e-grāmatām. Tā, vēl bija interesanta prezentācija par to, kā Norvēģijas skolotājs māca bērniem norvēģu valodu, nu, savu dzimto valodu un gramatiku, izmantojot informācijas tehnoloģijas, proti mūziku. Bet viņš pats ir nu, mūziķis, viņš nav mūziķis, bet viņa mūzika stiprā puse, viņš dzied, viņš spēlē ģitāru un tā. Tad viņa un šajā saitē konkrēti ir iespējams noklausīties konkrētu, teiksim, tādu dziesmu, ar vārdiem, un šis teksts ir par norvēģu gramatiku. Ja? Nu, lūk, kāds plānotās aktivitātes? Protams, esot šādos pasākumos, tiek daudz kas piedāvāts, iespēja piedalīties tālāk dažādos projektos, konferencēs un tā tālāk. Viena starptautiskā vasaras akadēmija notika jau nu patās tagad augustā. Es domāju, ka no Latvijas tur nepiedalījās neviens. Tātad, nu, tēma tur ir, tātad esi gatavs jaunām IKT problēmām. Tālāk jau manis minētā konference no 14. oktobra par profesionālo skolu pedagogiem, par to metālu apstrādi. Un nākamā ekomēdija konference ir plānota Norvēģijā. Tātad šādas konferences notiek katru gadu. Iegūmi. Nu, ļoti plašs konferences lekciju piedāvājums, kā sacīja, vairāk kā 30 lekcijas prezentācijas. Noderīga informācija ikvienam. Nu, es esmu informātikas skolotāja, bet teiksim, tas ir noderīgs jebkuram direktoram mācību pārzinu, jebkuram mācību priekšmetu skolotājam. Pieredzes apmaiņa ar kolēģiem, kā teicu, man bija saruna ar Vācijas kolēģiem, kur kolēģiem bija pat līdzi dators ar praktiskiem uzdevumiem, ko viņš rādīja datu bāzēs, kādas viņš izmanto un tā tālāk. Un ar Bulgārijas kolēģiem iznāca tuvāk parunāties. Un, protams, ka tiek piedāvāti dažādas iespējas piedalīties dažādos projektos, kas saistīts ar IKT. Un nu, protams, ka angļu valodas prasmi izlipuši. Tā, tas arī ir viss, tas ir tikai tāds ieskats. Ja gadījumā kādam ir interese, jūs varat ar manīm sazināties. Man ir šo visu prezentāciju apraksti. Prezentācijas man nav pieejamas, bet šajā mājaslapā, ko es minēju, tur arī nav prezentācijas, bet ir prezentācija apraksti. Man pie tām ir 17 valstu, teiksim, dalībnieku koordinātes, ja, un tā, ka ja gadījumā kādam ir interese par šo projektu vai tur nokļūšanu vai par kādu citu šīs tēmas jautājumu, lūdzu rakstiet, ja nē, tad paldies par uzmanību.
Varbūt kādam ir jautājums, iekrājies dienas garumā. Nav. Es centos ļoti īsi, tāpēc man būs citi jautājumi. Man ne? Es rīkstu? Tā, tagad organizatoriskā daļa. Labi? Ja jūs vēlaties vien pievienoties mūsu asociācijai, laipni aicināt. Ar savām jaunām idejām mēs tiešām gaidām cilvēkus ar idejām, ar jaunām ierosmēm. Anketas iestāšanai asociācijā atrodas pie manis. Pienāciet klāt, es jums iedošu. Paldies tiem, kuri šorīt aizpildīja. Tā, pēc šīs te sanāksmītes mēs dosimies uz 301. telpu, kur notiks asociācijas biedru kopsapulce. Jūs? 301. Interesanti un jaunie biedri noteikti mums var piebiedroties un arī piedalīties šajā kopsapulce, ja vien jums tas interesē. Ja? Apliecības par dalību konference ir aiz durvīm, to jau jūs pamanījāt. Ja? Un visas prezentācijas šīs dienas tiks ievietotas starp IT mājaslapā, un viņas visas būs pieejamas. Ja? Un vēl atgādinājums, ka pirmdien sākās otrā tūre kursiem. Ja? Es jūs tiešām aicinu šajos kursos piedalīties. Es pati pirms nedēļas... Tie, kas ir reģistrējušies. To arī, ja. Mums abi divi, ja. Es pirms nedēļas tur piedalījos. Pirmajā mirklī saņemot šo programmu no 9 līdz 5 katru dienu nedēļa, pēdējā nedēļa pirms došanās uz darbu. Nu, tas bija skumji. Bet tad, kad aizgāju, un tas viss notika, tas tiešām bija labi. Tā. Es neesmu nekādu programmētāju, kaut ko es saprotu no programmēšanas, bet nu, tur bija tā, ja kādreiz saka to, ka Lācija māca dancot, tad te bija apmēram tāpat. Protams, viss vēl jāmācās, viss vēl priekšā. Tātad, paldies. Paldies par piedalīšanos konferencē. Liels paldies visiem dalībniekiem, paldies referentiem un tad, kā jūs sapratāt, tie, kas paliek uz pilnsapulces, kopsapulces drīzāk, tad uz trešo stāvu pašā galā 301. Tur ir slēgts tagad, bet varat bišķiņ pagaidīt, būsim klāt.